Tātad es esmu Inese Tauriņa, sabiedrības pretklātību dēlna direktora, un tiešām sākam lielu paldies visiem, kas gan šodien, gan arī ceturtdien vēlas piedalīties mūsu diskusijā un mūsu dēlnas veiktām pētījuma prezentācijām. Tātad mēs esam veikuši un vēl process nav noslēdzies, bet tuliņi šī ir tā pēdējā nedēļa. Veicam interešu pārstāvības jeb lobēšanas pētījumu. Un šodien un arī ceturtdien mēs prezentēsim galvenos rezultātus ar fokusu tieši uz pašvaldībām. Un jāatzīmē, ka diskusijas par šo lobēšanas tēmu vai interešu pārstāvību, kā mēs to tagad saucam, un atklātības regulējumu šajā nacionālajā līmenī notiek jau kopš Saimes aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas darba grupas, lobēšanas atklātības likuma izstrāde izveidošanas 2019. Gada rudenī. Un Dēlna savā pētījumā, ko mēs redzam jau no 20. Gada decembra, ir apskatījusi gan nacionālo līmeni, gan, kas tādā mūsu ieskatā ir vēl svarīgāk tieši reģionālo jeb šo pašvaldību līmeni taisa skaitā. Un tad mēs uzdodam šos jautājumus, vai tur vispār notiek lobēšana, nu, tās atbildes jūs dzirdēsiet, vai ir jāregulē lobēšana, kas notiek pašvaldību līmenī, un tos secinājumus arī jūs dzirdēsiet. Un arī mans kolēģis pētnieks Olaps Grīvgus tad arī pastāstīs sīkāk, cik aptājas anketas, anketas dalībnieki bija, cik fokusgrupas bija un cik individuālās intervijas viņš veica. Un tad šodien mēs vēlamies jums prezentēt galvenos secinājumus par to, vai ir nepieciešams regulēt lobēšanu pašvaldībās. Nu, nākamnedēļ mēs publicēsim šo te apjomīgo pētījumu par lobēšanu gan šajā nacionālajā, gan pašvaldību līmenī, un jūs noteikti arī saņemsiet šo mūsu pētījumu savos e-pastos, ar ko reģistrējāties šim pasākumam. Bet šīs te diskusijas šonedēļ, gan šodien, gan ceturtdien, tajās mēs tiešām vēlamies fokusēt tieši uz šo pētījumu rezultātiem par pašvaldībām, izstāstīt galvenos secinājumus un arī mūsu rekomendācijas Saeimas darba grupai, kas strādā pie regulējuma izstrādes. Un kā arī, protams, kas ir būtiski, ir svarīgi uzklausīt ekspertus, kurus mēs esam uzaicinājuši piedalīties un arī ikvienu dalībnieku, ikvienu jūsu viedokli jautājumus, komentārus. Lai tiešām mēs šo pētījumu varam tā teikt pareizos punktus vēl pielikt. Tātad, lai mums viedokļiem bagāta ir diskusija, un tagad dodu diskusijas vadības grožus Olte Čigānei, starptautiskajai konsultantei labas pārvaldības vēlēšana interešu pārstāvniecības jomā, kas arī vadīs diskusiju, un kā jau mēs te iepriekš runājām, Olita ir citā pasaules malā, kur nav tas labākais internets kā Latvijā, tāpēc nebrīnīsimies, jo kādā brīdī būs tehniska rakstura problēmas, to mēs tad tur viņu, protams, atrisināsim. Labi, Lolita, paldies, ka esi pievienojusies mums, ka atbalst mūs ar šajā diskusijā, un ekrāns ir tavs. Paldies, Inese, paldies par ievadvārdiem. Jā, es ar prieku piedalos un arī vadu šo sarunu, jo es uzskatu, ka šī saruna ir ļoti būtiska, jo tā saruna ir par to, kā pašvaldības viņi iedarbojās, sadarbojās ar saviem iedzīvotājiem, pilsoniskās sabiedrības pārstāvjiem, uzņēmējiem un attiecīgi tiem, kas pārstāv to intereses. Tāpēc es domāju, ka ir ļoti veiksmīgi, ka mēs šo sarunu varam iesākt jau ar konkrētu faktos balstītu analīzi, un tādēļ kā pirmajam vārdu es došu Olafam Grīgus, kā jau Inese teica, Dēlnas pētniekam, kas ir šo jautājumu pētījis, iedziļinājies un arī sagatavojis prezentāciju par šī pētījuma rezultātiem. Olaf, lūdzu, vārds tev. Jā, paldies, labdien. Es tad tūlīt mēģināšu dalīties ar savu prezentāciju. Es ceru, ka ir redzama tagad. Jā, kā jau tika teikts, tikko esmu Olavs Grigus, pētnieks organizācijā Dēlna, viens no pētniekiem, kas strādāja pie šīta pētījuma. Tātad jā, un šodien mēs varam jums prezentēt savus sākotnējos rezultātus, fokusējoties tieši uz pašvaldību. Jā, tad varbūt sākumā varētu īsi pievērsties tam nu, kontekstam tā vispārīgi. Nu, jā, tas varbūt neatiecas tikai uz pašvaldībām, bet arī lielā mērā, jā, tad tas tie svarīgākie notikumi, kas pēdējā laikā
ir dienas kārtībā un ietekmē šo te jauno lobēšanas regulējumu. Nu, uz pašvaldībām skatoties, droši vien tā būtu šī administratīva teritoriālā reforma, par ko visi noteikti ir dzirdējuši, un arī pašvaldību vēlēšanas, ar kuru, nu, ar kurām arī šī reforma tiks iedzīvināta. Tad arī pašvaldību likums jaunais, pie kā šodien, nu, šobrīd varam ministrija ir sākusi darbu, tur arī noteikti ir vairāk būtiski aspekti. Un tad, nu jā, vēl varbūt no tādiem ārējiem satricinājumiem, kas pēdējā laikā ir bijuši, protams, Covid pandēmija, ārkārtas situācija, tas ir ietekmējis to, kādā veidā notiek saziņa interešu grupām ar lēmumu pieņēmējiem. Un tad varbūt vēl kaut kādas arī citas iniciatīvas varētu pieminēt, kas ir vērstas uz šīs te saziņas starp interešu pārstāvjiem un amatpersonām atklātību. Piemēram, saimas kārtības rulī tiek domāts par grozījumiem, kas varētu palīdzēt šo te, kas tiek saukti par likumdošanas pēdu uzlabot, lai labāk varētu izsakot tam, no kurienes nāk dažādi priekšlikumi likumprojektiem. Nu jā, un tad, protams, vēl arī jādomā par kaut kādu plašāku kontekstu, ne tikai to, ne tikai normatīvos aktos, kas tiek grozīts, piemēram, saimas kārtības rulī, bet arī par kaut kādām jaunām varbūt platformām un rīkiem, kas arī no valsts pārvaldes puses tiek, par ko tiek domāts tieši šīs atklātības veicināšanas virzienā, piemēram, jā, šis te vienotais tiesība aktu projekta izstrādes un saskaņošanas portāls, kas, par ko šobrīd tiek domāts, un varbūt arī tāda tēma, kā NVO klasifikācija, kas ar ko līdz šim ir bijušas nelielas problēmas, bet par ko nākotnē vēl tiek domāts šobrīd, kā šo te visu uzlabot. Nu jā, tad, kā jau man kolēģi īsi ieskicēja par šo te jauno regulējumu, tad darba grupa izveidot 19. Gada beigās, kopš tā laikā aktīvs darbs notiek šī gada sākumā, pamatprincipi publicēti, un, nu jā, šobrīd darba grupa strādā, un, nu, tas optimistiskais cerība bija, ka vasarā varētu uz komisiju saimas novirzīt šo te likuma projektu, jo tādai, jā, tā teikt, sākt kārtīgāk saimas komisijā skatīt sagatavoto likuma projektu. Nu jā, tad varbūt pārējot pie mūsu pētījumā, jā, tātad mūsu tā iecera ir noskaidrot, kāda ir esošā lobēšanas prakse Latvijā, un tad arī attiecīgi izstrādāt ieteikumus saimai, domājot par šo jauno regulējumu. Pētījums ir uzsākts 2020. Gada beigās, nu, kopš tā laikā, jā, ir veikta šī tiešsaistes aptaujas, 142 respondenti kopā dažādi, veikts trīs fokus grupas diskusijas reģionos ar pašvaldību amatpersonām un nu, arī nelastiskajām organizācijām, kas darbojas primāri pašvaldību līmenī. Veikts arī 20 intervijas individuālas ar dažādām amatpersonām, gan pašvaldību, gan nacionālajā līmenī. Un tieši par pašvaldībām varētu atzīmēt, ka šie aptaujas respondenti 28 bija norādījuši, ka primāri tad šo saziņu īstenot ar pašvaldībām, nu, izņemot Rīgu un Pierīgu, kas varbūt ir tāds mazliet unikālāks gadījums, ko varētu izdalīt par fokus grupas diskusijām, jā, tātad Latgalē, Vidzemē un Zemgalē. Un kopā 27 dalībnieki piedalījās diskusijās. Un tātad nu, no šiem 20 intervijām 9 arī bija tieši ar pašvaldību amatpersonām. Jā, tātad varbūt pirms pievēršamies pašvaldībām īsumā par tādām atziņām, ko mēs tā ļoti īsi varam pateikt, arī domājot par nacionālo līmeņu regulējumu, kas, tā teikt, izkristalizējās veicot šo pētījumu, ir nu, nu, pirmkārtām par to, ka regulējumam jābūt ļoti skaidram un saprotamam, tātad nu, jādefinē gan, ko mēs saprotam ar to, kas ir lobētāji, gan arī kas ir varbūt tās, ja mēs lūdzam atklāt kaut kādas aktivitātes lobēšanas, tad jautājums ir, ko, vai mēs gan skaidri no, raksturojam, kādas šīs aktivitātes varētu izskatīties, kādā formātā sniegti tādi atzinumi vai ieteikumi, mēs to varētu nosaukt tā, nu, kas ir tās lietas, par ko būtu pienākums ziņot, lai nebūtu nekādas iespējas pārpratumiem veidoties, tad jā, kas ir ļoti svarīgi, ir jādomā par šo regulējumu kā daļu no lielākas sistēmas, gan normatīvo aktu sistēmas, gan arī dažādu šo te varbūt platforma informācijas sistēmas, kurā
nu jā, jau pieminētais šis te vienotais tiesību aktu virzības portāls, būtu jādomā, lai šāda veida rīki, kas veicina atklātību, lai viņiem būtu šī sasaite, lai nebūtu tā, ka ir kaut kāda informācijas dublēšanās, lai šie rīki viens otru papildina, un kas ir ļoti svarīgi, lai nebūtu kaut kāds dubultas ziņošanas sloks lobētājiem uzlikts. Nu jā, tad, protams, arī šiem te reģistriem jābūt informatīviem un noderīgiem visiem iesaistītiem, jo tas nav tā, ka tas būtu tikai sabiedrības interesēs uzzināt par šo lobēšanu procesu, lai gan tas viennozīmīgi ir arī par to, bet arī par šiem lobētājiem un amatpersonām, kas ir iesaistīti šajā procesā, patiesībā ir ļoti noderīga šī te informācija uzzināt gan par potenciāliem sadarbības partneriem, gan arī par to, kas tad īsti ir tā organizācija, ar ko amatpersonām komunicē, amatpersonām tā ir noderīga informācija. Nu jā, tad, protams, svarīgi saprast, ka visas saziņas aktivitātes, kas ir ļoti dažādas un ļoti, ļoti daudz uzlikt par pienākumu reģistrēt, nekad nebūs iespējams un arī to būs pieteikoši sarežģīti kontrolēt un būs, nu vienmēr būs kaut kāds palēkās zonas, par ko būs neskaidrības, vai tas būtu bijis jāreģistrē vai nē. Un jāsaprot, ka nu, varbūt šajā ziņā pārliek liela ambiciozitāte un pārliek liela pienākuma uzlikšana neās to tā piesardzīgi jāskatās. Un par to domājot arī varbūt visbeidzot varētu pieminēt to, ka vajadzētu pārzēt iespēju lobētājiem sniegt vairāk informācijas nekā šajā jaunajā regulumā ir noteikti kā obligāts pienākums. Jo, nu, kā jau minēju, dalību šajā reģistrā atklāšana, lobēšanas procesa ir izdevīgi visiem iesaistītajiem. Un tad attiecīgi ir jāļauj ar pašiniciatīvu sniegt vairāk informāciju, nekā varbūt mēs obligāti nosakam kā pienākumu, ja organizācijas saredz, ka tas būtu vērtīgi. Nu jā, tad pievēršoties tieši pašvaldību līmenim, tātad nu, jautājums, kas mēdz parādīties, vai pašvaldību līmenī vispār ir nepieciešams regulējums, varbūt, ka mums vajadzētu fokusēties tikai uz nacionālo līmeni. Nu, ir pat arī intervijās atsevišķas amatpersonas ir izteikušas to apgalvojumu, ka nu, patiesībā visu lobēšanu notiekot tikai nacionālajā līmenī, un pašvaldībām neesot rīcības brīvības pieņemt nekādus tādus sevišķus lēmumus, ko būtu vērts lobēt. Bet, nu, jā, tas droši vien, ka šis novērojums droši vien, ka gluži neatbildīs patiesībā, jo arī šīs te pašas amatpersonas, kuras pauž šādu apgalvojumu, tur pat bez maz vai nākamajā teikumā sāk stāstīt par kaut kādiem gadījumiem, kur interešu grupas teikt, diezgan agresīvi bīda vai cenšās bremzēt kādus biznesa projekts, kas pašvaldībā tiek īstenot. Nu jā, tāpēc, nu jā, noteikti šī saziņa notiek dažādos veidos, gan vienkārši ikdienišķas saziņas ir vēlētājiem, iedzīvotājiem, sociālajos tīklos šī saziņa mēdz būt ļoti intensīva sevišķu politiķiem. Tāpēc, nu jā, noteikti nav tā, ka uz pašvaldībām šis jautājums neattiektos. Un tad domājot par administratīvu teritoriālo reformu, kas jau tika pieminēta, nu jā, tad tas, pie kā mēs nonāksim, būs, ka būs mazāks šo pašvaldību skaits, droši vien, ka nu, attiecīgi arī amatpersonu skaits samazināsies lielāka ietekme, būs mazāk cilvēku loka rokās, un tad attiecīgi arī attiecīgi droši vien arī vairāk interešu pārstāvi mēģinās tieši šo mazāko amatpersonu skaitu sazināties, tāpēc tas tikai saziņa kļūst tikai intensīvāk. Un, nu jā, un tad kā jau arī minēju, tas, ka nav šobrīd šīs te gluži izpratnes par to, kas vispār būtu saprotams ar lobēšanu, nu pirmām kārtām jau cilvēkiem bieži tas iespējas, ka tas kaut kas slikts obligāti, un tad bieži viena amatpersona tas pirms sāk ar to atrunu, ka nu jā, lobēšana varbūt arī notiek, bet tas nav nekas slikts, patiesībā tā ir labā lobēšana, bet patiesībā jau nav jau dažiem, ka būtu jāmēģina mainīt tas priekšstats par lobēšanu kā par kaut ko tā pašu par sevi sliktu un droši vien, ka regulējums, kas noteiktu, tā teikt, ja būtu regulējums, kur būtu parādīts, kā notiek godīgi un pareizi lobēšana un varbūt arī, kā šobrīd tas ir iecerēts, varbūt būtu atrunāts sabiedrības ieguvumi no tā lobēšanas procesa, tad varbūt arī šo kultūru izdotos pamazām sākt mainīt, kas arī būtu svarīgi, protams. Jā, un tad pārējot
ieguvumiem no reģistras jau nedaudz arī šim pieskāros, domājot par nacionālo līmeni, bet tas attiecās arī uz pašvaldībām, protams. Tātad šī te amatpersonām ļoti svarīgi zināt, ar ko viņi sarunājās, tātad, ko šīs organizācijas pārstāv, arī iespējams, cik ilgi šīs organizācijas darbojās. Nu, protams, ir izskanējuši arī tādas specifiskākas vēlmes, bet, piemēram, uzzināt, kādas labas darbas šīs te organizācijas iepriekš paveikušas. Un tas varbūt sasaucās ar to, ko es iepriekš minēju, ka ir jāļauj organizācijām norādīt vairāk informācijas, ja viņām ir tāda vēlme. Bet, nu, jebkurā gadījumā amatpersonām ir ļoti izteikta vēlme uzzināt vairāk par šiem nevalstiskā sektora sadarbības partneriem. Tad, nu jā, vēl viena ideja, kas ir izskanējusi, ir par to, ka nu, par pašvaldībām, domāju, ļoti daudz izskan tieši šie centieni piesaistīt uzņēmējus privāto sektoru investorus un nu, arī noturēt šos uzņēmējus savā pašvaldībā. Un, attiecīgi, ir tāda ideja, ka šis reģistrs varētu kalpot tam, lai labāk apzinātu, tā teikt, neļaut palaist garām kaut kādus vēlumus, kas uzņēmējiem varētu būt un veicināt sadarbību arī šajā jomā. Tad arī pašām nevalstiskajām organizācijām, kas fokus grupās īpaši tika izceltas no NVO puses, ir ļoti svarīgi, ka ir kaut kāda šī platformā, kurā apzināt potenciāls sadarbības partneris savā reģionā arī citas organizācijas un iesaistīt interešu grupas, kas darbojās šajā sfērā, un tad organizēt kaut kādu kopīgu sadarbību. Nu jā, un patiesībā, jā, lielāko ties, visi ir ļoti pozitīvi noskaņoti tieši par to lobētāju reģistru un to, ka varētu uzzināt vairāk par interešu grupām. Tas, par ko ir vairāk bažas, varbūt ir tieši kaut kādu konkrētu aktivitāšu atklāšana un reģistrēšana. Jo šeit nu, parādās tas jautājums par to, kā to varēs izkontrolēt un par to, kas būtu samērīgi sodi. Jo nu, sevišķi kaut kādām organizācijām, kas tā teikt cīnās par sabiedrisku labumu un ļoti bieži to dara ierobežot resursu trūkumu apstākļos, ir tās bažas, ka nu, varētu tikt sodīt labticīgu iniciatīvu tikai tāpēc, ka varbūt kaut kas nav līdz galam korekti reģistrēts un par to ir tādas diezgan lielas bažas. Nu jā, un tad varbūt par tām rekomendācijām domājot, tieši par pašvaldībām fokusējoties, jā, tad likumā būtu noteikti jāatrunā arī, tā teikt, jābūt runāt par pašvaldību līmeni, droši vien, ka nebūtu vietā teikt, ka lobēšana pašvaldību līmenī nav jāregulē, tad jā, bet vienlaikus ņemot vērā šo te resursu trūkumu, kas varbūt varētu būt kaut kādām reģionālām nevalstiskām organizācijām izteiktāk un arī pašvaldībām. Tā kā domājot par pašvaldībām, administratīva teritoriāla reforma ir jāsaprot, ka tas ir diezgan liels pārmaiņas pašvaldībām, ar ko šobrīd sanāk saskāsties. Un attiecīgi ļoti iespējams, ka kaut kādas procedūras un ierastās prakses būs jāmaina šobrīd. Un tad, nu, iespējams, nu, ir jāapsver tas, cik liels papildus slogu vēl šīm te pašvaldībām šajā te posmā būtu saprātīgi uzlikt, tāpēc varbūt tieši par pašvaldībām domājot varētu noteikt ilgāk šo pārējais periodu. Nu jā, tātad reģistram būtu jābūt informatīvam primāri tādam, kas varētu būt noderīgs gan nu, tā teikt, visām iesaistītajām pusēm, kā jau es skaidroju. Un, nu jā, un tad arī esototies uz to, ka šī pārkāpuma pierādīšana varētu būt diezgan sarežģīta, tad varbūt arī nevajadzēja būt īpaši ambicioziem domājot par šiem sodiem, ko arī darba grupa jau šobrīd ir savos pamatprincipos domājot par regulējumu norādījusi, ka sodiem nevajadzētu būt tam fokusam jaunajā regulējumā. Un, protams, arī jācenšos izvairīties no ziņošanas nastas dublēšanās un attiecīgi dažās informācijas sistēmas, kurās jau tiek apkopota informācija par sabiedrības līdzdalību, vai tās būtu sabiedriskas apspriešanas vai jebkādi formāli formāti pašvaldību komisijas arī tai skaitā. Viss, kur šobrīd jau ir pieejama informācija par sabiedrības līdzdalību un saziņu ar amatpersonām, būtu labi, ja šis tēm jaunais, tā teikt, reģistrs, kurā būtu informācija par lobēšanu,
ja šī informācija kaut kā, ja mēs varam panākt, ka automatizētā veidā, droši vien izmantojot atvērtos datus, varētu nonākt arī šajā jaunajā reģistrā un attiecīgi nebūtu nekāda situācija, kur ir kaut kāds domas, ka vajadzētu vienu to pašu informāciju vadīt vairākās sistēmās, kas būtu apgrūtinoši visiem iesaistītajiem. Nu jā, tas varbūt tad īsumā būtu no manis viss šobrīd. Paldies, Olupam. Un es gribētu atgādināt, ka jautājums ir iespējams uzdot čatā, sarunas veidā. Vai es esmu redzama, vai es esmu pazudusi tagad? Nu, ja mēs tevi labi redzam un dzirdam. Ļoti labi. Man vienkārši pašai ekrāns pazuda. Jā, tātad jautājums ir iespējams uzdot čatā, sarunas formā un prezentāciju noslēgumā un pāris komentāru noslēgumā. Tad mēs arī varēsim lūgt mūsu runātājiem atbildēt uz jautājumiem. Bet tagad lūgsim Līgus Stafecku providus vadošo pētnieci, paskatīties nu, tā mazliet plašākā ziņā uz pašvaldībām vispār, skatoties no labas pārvaldības un atklātības viedokļa, no dažādu izaicinājumu viedokļa šajās jomās, arī, protams, apzinoties to, ka reforma arī atstās savu ietekmi uz šo situāciju. Līga, tad lūdzu vārds tev. Liels paldies, labdien visiem. Jā, es pārstāvu domnīcas providus, un tas, kas šodien, domājot par to, ko šodien teikt, es balstos uz to mūsu pēdējo gadu darbu ar pašvaldību jautājumiem, un tas pamats ir nu, jau pirms kādiem 4 gadiem tāds plašāks analītisks izvērtējums par pašvaldību varas līdzsveru pašvaldībās un pašvaldību uzraudzību. Un tad pēdējos gados mēs esam nu, ievērojami padziļinātāk pētījuši sabiedrības līdzdalību vispār pašvaldībās gan kopumā lēmumu pieņemšanas procesos, gan arī īpaši attīstības plānošanā, attīstības plānošanas dokumentu izstrādē. Tādēļ tas, ko es, tās pāris tēzes, ko es gribu šodien minēt un uzsvērt, ir balstītas uz šo mūsu iepriekšējo darbu un secinājumiem. Vispirms es, pirms es par šīm tēzēm runāju, es gribu teikt, ka Latvijas pašvaldības nu, vēl pirms reformas viss šis izvērtējums ir bijis diezgan sarežģīts, un vienkārši Latvijas pašvaldības ir ļoti atšķirīgas. Gan izmēra ziņā, gan turīguma ziņā, gan prakses ziņā. Un, protams, ka, nu, teiksim, salīdzināt Rīgu ar kādu, ar Balvu novadu būs ļoti sarežģīti, un vienkārši objektīvi ļoti daudz atšķirīgi apstākļi, tādēļ varbūt tādu ļoti lielu vispārinājumu ir nedaudz skaitīgi attiecībās pašvaldībām, jo parasti kādam tas noder pāri. Bet, nu, es atļaušos dažas tādas vispārīgas tēzes tomēr pateikt. Un vispirms, runājot par pašvaldībām kopumā, un tas konteksts patiešām ir ļoti svarīgs, es arī esmu iesaistīts šajā darba grupā, kas izstrādā lobēšanas regulējumu, un jāatzīst, ka šī darba grupa atsevišķi par pašvaldībām īpaši vēl nav diskutējusi. Tādēļ šis dānas pētījums var palīdzēt, nu, iedot tādu šo te pašvaldību rakursu lobēšanas regulējumam, tomēr, klausoties Olofa secinājumus, es pie sevis domāju, ka nu, es neesmu gluži pārliecināta, varbūt, ka viss, ko mēs attiecināt vēlamies nacionālajā līmenī, ka gluži šī te matrica būtu identiski attiecināma arī uz pašvaldību un pašvaldību regulējumu un lobēšanas regulējumu pašvaldībās, jo nu, tomēr tur ir ļoti daudz būtiskas atšķirības, kas varētu ietekmēt to, vai tas ir vispār nepieciešams un arī vai tas strādātu. Viena kopīga tāda tēze un galvenais secinājums, kas mums bija, sakojot līdzi un analizējot pašvaldību darbību, ir, protams, no vienas puses pašvaldības ir autonomas un tā tam ir jābūt. Viņas pašas nosaka, kā viņas veic savas funkcijas, viņas pašas rīkojās ar budžetu un darbojās patstāvīgi. Taču no otras puses to, ko mēs varam tādā plašā kontekstā redzēt, ka šī te pastāvība nu, viņa nav līdzsvarota ar tādu pietiekami izbalansētu uzraudzību, kas ir pamatā nu, teiksim, sabiedriskā uzraudzība, ko īsteno nevalstiskās organizācijas vai mēdī, ka ir šī te darbība ļoti patstāvīga, bet no otras puses pietrūkst to uzraugošo acu, kas
motivētu pašvaldības strādāt efektīvāk un arī gluži vienkārši novērstu dažādus riskus, kas ir saistīti ar pašvaldību līdzekļu izšķērdēšanu vai korupcijas riskiem. Un šis te disbalanss ir labi redzams tādos datos, piemēram, kā korupcijas dažādi skandāli, kur ļoti daudz pēdējos gados ir iesaistīts bijuši tieši pašvaldības, vai arī skatoties statistiku par interešu konfliktu, likuma pārkāpumiem, tur arī viena no dominējošajām grupām ir tieši pašvaldība amatpersonas, vai arī atceroties tos pašas valsts kontrolas revīzijas ziņojumus, kuros regulāri ir diezgan krāšņi pārkāpumi un aizdomas par mantas izšķērdēšanu pašvaldību līmenī. Ar to es gribu teikt, ka tā kopumā šī te uzraudzība pašvaldību darbam viņa nevisur ir līdzsvarota, un tas ir saistīts ar to, ka vispirms tie paši vietējie mēdī, kas ir tāds sarksuns, kas uzrauga to, kā darbojās pašvaldības ziņo par procesiem uzdot piņķerīgus jautājumus, prasa atbildību. Ne visur šāda mēdīja vispār ir un nodrošina šo te darbu lielā mērā daudzas pašvaldības, viņas ir apdalītas ar tādu mēdīju uzmanību, un ja tie nacionālie mēdīji, kas kādreiz pievēršās pašvaldību jautājumiem, viņiem parasti trūkst tādu padzinātāku zināšanu par vietējo situāciju. Otra lieta ir saistīta arī ar pilsonisko aktīvismu, ka tas, ko mēs redzējām, un daudz runājot arī ar vietējām nevalstiskajām organizācijām, ka tā nevalstiskās organizācijas sevi pašvaldību līmenī diezgan reti saskata tādā interešu aizstāvja lomā. Viņas vairāk ir tādas, kas aktīvi darbojās par savu jautājumu, rūpējās par kopienas lietām, uzņemās pašiniciatīvu, kas ir ļoti, ļoti labi, un tas ir prinšķīgi, ka tas notiek, bet viņas visai reti sevi saredz kā tādas interešu aizstāvis, kas nāk un kritiski jautā kaut ko pašvaldībai, kādēļ viens vai otrs lēmums ir pieņemts, vai arī mēs gribam iesaistīties kādā komitejas darbā. Šīs te aktīvismas, viņš nav gluži tāds, kāds tas ir nacionālajā līmenī, kur katrā jomā ir kāda spēcīga organizācija, kas seko līdz tam, kas notiek pašvaldībās. Varbūt jomas, kur to var izteiktāk redzēt, ir tieši attīstības plānošana un tādas asākajiem zobiem ir organizācijas, kas tieši seko līdz teritorijas plānojuma grozījumiem vai detālu plānojumiem, tās pašas aizsardzības biedrības, gan Jūrmalā, gan Jelgavā ir attīstības biedrība, gan, vēl pāris pašvaldības, un tās ir arī uzaudzējušas laika gaitā tādu muskuli, ka viņas labi pārzina pašvaldības procedūras, un arī jau ir ar garu tiesvedību pieredzi cīnoties par kādu jautājumu. Un vēl jāatdzīst, ka tieši tā nevalstiskās organizācijas, viņas vienkārši gluži ir saistītas ar pašvaldību, jo daudzos gadījumos viņas ir diezgan atkarīgas no finansējuma, ko tām piešķir tieši pašvaldības, un tas ir veido viņu tādu pamatu finansējumu daļu, un, protams, tas ievērojami apgrūtina viņām būt kritiskām un objektīvi. Tas ir apgrūtinoši, un arī viņas vienkārši piesargās, izvairās no tādas asas kritikas vai konfrontācijas, vienkārši nevēloties apdraudēt šo savu finansiālo stabilitāti. Tā kā tā sabiedriskā uzraudzība, ja mēs salīdzinām ar nacionālo līmeni, viņa pašvaldībās, diemžēl, daudz viet, un es šobrīd vispār viņu, bet varētu teikt, ka lielā daļā ir salīdzinoši vāja, viņai noteikti būtu tuvākajos gados stiprinām, un tam arī ir ietekme arī uz, tas būtu šīs aspekts jāņem vērā, domājot par lobēšanas regulējumu. Vēl viena lieta, kas arī ir svarīga, arī domājot par to, cik lielā mērā regulēt šo interešu aizstāvības darbu pašvaldībās, es gribu teikt, ka no otras puses nevar teikt, ka tad ir ārkārtīgi liela iedzīvotāja aktivitāte, ja mēs runājam ar pašvaldību pārstāvjiem, nav kāda funkcija viņa pildīt, viņa diezgan bieži saka, ka mēs aicinām cilvēkus nācīt iesaistīties, bet tie ir vien un tie paši cilvēki, daži aktīvisti, kas nāk uz visām sanāksmēm, un reti, ka tur nomainās kāda seja, tā kā mums ir jārēķinās arī ar to, ka nav tā, ka tā bumbiņa ir tikai pašvaldības pusē, bet daudzos gadījumos arī iedzīvotāji visai pasīvi uz to rēģi, un tam ir daudz dziļi iemesli, gan saistīt ar to, cik lielā mērā vispār tā praksa ir bijis ar iedzīvotāju iesaisti pašvaldībās, cik tas ir regulāri noticis,
vai arī cik daudz pašvaldība vispār ir komunicējusi, ko viņi ar šo iedzīvotāju viedokli tālāk dara, vai tā ir vienkārši uzklausīšana, vai tas tiek vēlāk iestrādāts kādā lēmumā, vai tas nu, tiek atspoguļojis kaut kā arī dzīvē. Tam ir daudz dažādu iemeslu, bet es negribu vainot tikai pašvaldību pusi, bet arī gribu teikt, ka jā, nu vietējais aktīvisms noteikti varētu būt daudz lielāks, lai to pašvaldību vairāk justu šo te karsto elpu. Bet viena lieta, kas ir svarīga un kas būtu no, nākotnē arī jāatrisina pašvaldību līmenī, nu, salīdzinot ar to, kādā veidā lēmumu pieņemšanas process ir regulēts nacionālajā līmenī, es teiktu, ka pašvaldībā šīs lēmumu pieņemšanas procesi vēl ir nu, būtiski no atklātības viedokļa uzlabojums. Piemēram, mēs salīdzinoši maz, mēs šobrīd domnīcā izstrādājam tādas atvērtības standartus pašvaldībām un mēģinām identificēt, kas būtu tās pamat kategorijas no informācijas, kas būtu obligāti publicējums pašvaldību mājaslapā, un šis ir bijis tāds ļoti vērtīgs darbs, kurā mēs ieraudzījām dažas interesantas lietas. Nu, viena no tām ir, piemēram, ka mēs, teiksim, lai varētu saprast, kas un kādā veidā ietekmē lēmumu pieņemšanas procesu, ir labi jāredz, kā tas lēmumu pieņemšanas process notiek. Un viņš ir labi zināms pašvaldību darbiniekiem un deputātiem, bet netik labi redzams un saprotams iedzīvotājiem. Piemēram, mēs salīdzinoši maz varam publiski izsakot īpaši, piemēram, tam procesam, kas notiek komiteju sēdēs domēs. Vispār iedzīvotāji var, nu, ir diezgan skopa informācija par to, ka šīs sēdes notiek, kāda ir darba kārtība. Jā, viņas likuma prasība ir publicēt to vismaz 3 dienas pirms sēdes, bet cilvēki, kas katru dienu nepārvalda un nesērpo pašvaldības mājaslapu, viņš šādu informāciju var nepamanīt, un arī mēs ļoti maz zinām, kas īstajās komitejas sēdēs notiek. Nu, mums ir bijis diezgan daudz fokus grupas ar pašvaldību darbiniekiem, un pavisam nesen man bija viena fokus grupa, kurā darbinieca arī teica, nu, mēs apzināti īpaši nepopularizējam tās komitejas sēdes, jo tas ir tāds darbs, mēs tam negribam, ka nāk no malas kāds cilvēks un vēl to traucē. Tas ir tāds darbs, un tad jau to izdarot, tad, lai tie cilvēki skatās, kas notiek domes sēdēs tālāk, un tad arī sapratīs. Ar cakot, tas lēmumu pieņemšanas gaita pašvaldību līmenī ir ievērojami nu, mazāk atklāta. Tur būtu svarīgi, ka pašvaldības pirmkārt ievēro likuma prasības, laicīgi publicē informāciju, kad notiek sēdes, kas tiks izskatīts. Un arī padomā par to, nu varbūt, ka ne tikai domas deputātiem būtu iespēja iepazīties ar dokumentiem, kas tiks skatīti, bet arī atvērtos iedzīvotājiem. Es zinu, tur būs daudzi argumenti, ka tur jautājumi, kas skar personas datus, bet nu, tomēr daļa vismaz, kas attiecās uz saistošiem noteikumiem, tai būtu jābūt publiskai. Un atkal tā prakses ar pašvaldībām atšķirās, bet es riskēšu teikt, ka nu, tomēr vairumā pašvaldība ir salīdzinoša skopa un nepietiekama informācija par to, kā vispār notiek lēmumu pieņemšanas process. Liels bija mūsu pārsteigums arī ieraudzīt, ka principā iedzīvotājiem, pat ja viņš vēlētos piedalīties kādā komitejas sēdē vai domes sēdē, viņš faktiski nezina, kā viņš tur var nokļūt. Vai viņš vispār nokļūstot šajā sēdē drīkstēs izteikties vai nedrīkstēs, vai viņš drīkst sūtīt savu atzinumu, vai kas ir tas veids, kā vispār tur var piedalīties. Un mums arī vienā no fokus grupām bija viens aktīvists, kurš salīdzinoši daudz seko līdz pašvaldības darbam, kurā viņš dzīvo, un viņš teica, ka viņam tas esot prasījis vismaz 5 telefonu zvanus saviem paziņām domē, lai nonāktu domes sēdē. Ja? Tā kā šis te process, kurā kādā veidā vispār notiek lēmumu pieņemšana pašvaldībā, sākot no komitejām, kā virsās cauri, kā tiek skatīts, kā nonāk domē, un kas vispār, kā iedzīvotāji tajā var piedalīties, tas noteikti būtu jāpadara daudz atklātāks, saprotamāks, un tas arī veicinātu to, ka iedzīvotājiem būtu lielāk varbūt interesi vai arī mazāk baiļu, mazāk šķēršļu piedalīties nu, pašvaldības jautājumu lēmšanā. Es zinu, ka pašvaldībām arī ir jāsagatavo šie saistošo noteikumu paskaidrojumu rakstu, kurā ir jānorāda, vai ir bijušas konsultācijas ar nevalstiskām organizācijām. Tas būtu viens interesants izpētes lauks, apskatīties, cik daudz statistiski ir parādījušās šādas te konsultācijas ar pašvaldībām.
Vēl viena lieta, ko mēs strādājām pie atklātības standartiem, pamanījām, kas parādīja, ka nu, problēmas varētu būt dziļākas nedaudz pārvaldības jautājumos. Ir, nu, piemēram, ir daudz tādas lietas, kur pašvaldības īpaši detalizēti vai izvērsti publicē informāciju, un tad, kad mēs sākam iedziļināties, kāpēc tas tā ir, atklājās varbūt nevisai patīkama aina. Nu, piemēram, mēs skatījāmies, ka pašvaldības, nu, mēs zinām, ka atbalsta nevalstiskās organizācijas gan projektu konkursa veidā, gan dažādos citos piešķīrumos. Un būtu labi, mūs, ja šīs te pašvaldības arī šādu informāciju atklātu, cik ir tās organizācijas, kas ir saņēmuši šādu atbalstu, un varbūt, ja ir var pamatot, kas ir tas pamats, uz kā ir šis atbalsts sniegts, tas būtu ļoti noderīgi no atklātības viedokļa, mēs varētu izsakot gan publiskajiem līdzekļiem, kā tie aizceļo, gan arī vienkārši redzētu, vai ir kaut kādi caurskatāmi principi, kā tas notiek. Un atkal vienā no fokus grupām cilvēks stāsta par savu pieredzi, ka nu jā, pašvaldība publicē kopējo ciparu, tik un tik gadā viņi ir piešķīruši nevalstiskajām organizācijām, bet kad izprasa informāciju detalizēt par to, kuras ir šīs organizācijas, kas ir saņēmušas līdzekļus, tad izrādās, ka viņas ir diezgan daudz saistītas ar pašiem domas darbiniekiem, domas deputātiem. Tas ir tāds, nu, publicējot šo informāciju, mēs preventīvi varētu novērst to, ka nu, šī te nauda paliek savā kabatā, ja mēs tā ļoti, ļoti pārspielam. Var sakot tas, ko es gribu teikt, ka ir tāda daudz informācijas, kas, ko pašvaldība šobrīd nelīdz galam vai nepietiekamā apjomā publicē, bet ja mēs panāktu to, ka pašvaldībām tas būtu pienākums to publicēt, izrādās, ka mums būtu jāpanāk arī daži citi dziļāki risinājumi, lai vienkārši pašvaldības sakārtotu savu saimniecību. Līdzīgā veidā mums arī parādījās aina, kad mēs apspriedām, cik reāli tas būtu, ja pašvaldības publicētu informāciju par savu piederošajiem īpašumiem un dažādos griezumos, un tad runājot arī ar kontrolējošām iestādēm, mēs secinājām, nu jā, ka tā būtu diezgan tāds liels izaicinājums pašvaldībām atklāt šādu veidu informāciju. Daudzos gadījumos īsti nav tāda liela skaidrība par to, kas tad īsti pašvaldībai pieder. Tā kārtība nav pārāk liela mājā, lai viņu vēl publicētu. Tas ir tāds liels apgalvojums, bet tas, ko es gribu teikt, ka šī atklātības prasības, mēs revidējot viņas redzam, ka nu, iekšēji varētu būt daudz tādu pārvaldības jautājumu, kas ir jāsakārto. Bet iemesls, kāpēc es klausoties Olafa prezentāciju domāju par pašvaldību līmeni un to, vai lobēšanas regulējums gluži viens pret viens būtu jāattiecina līdzvērtīgus pašvaldībām, tās šaubas man bija saistīts ar to, ka nu, tomēr pašvaldību darbības principi ir nedaudz atšķirīgi no nacionālā līmeņa. Nu, visu pirms atceroties to, ka vairākums no pašvaldības deputātiem tomēr strādā pašvaldībā paralēli darot savus citus darbus, respektīvi viņi apvieno šo te darbību pašvaldībā ar darbību, vai tas ir viņu uzņēmums vai kāda cita iestāde. Un tas jau no lobēšanas viedokļa būtu tāds liels, liels risināms jautājums, kā tad šo atrisināt, vai ne? Nacionālajā līmenī tā ir tomēr pamatdarbība politiķiem un viņiem diezgan daudz ierobežojumu amata savienošanai. Arī pašvaldību deputātiem tādi ir, bet kopumā tomēr viņi var pildīt šo te deputātu pienākumus paralēli tam, ko viņi dara arī savā, nu, gūst ienākumus savādāk. Otra lieta, kas ir saistīta arī ar darbinieku, teiksim, pašvaldību līmenī mēs tomēr runājam par nedaudz atšķirīgu sistēmu, un tur tās nav tādas civila dienesta attiecības, darbiniekiem nav izvirzīts tik stingras prasības, kādas tas ir ierēdņiem, tāpat tās jautājums ir par amatos iecelšanas kārtību, vispār kopumā par pašvaldības mērogu, un domājot par nepieciešamību par tādu reģistru, jau es teicu, ka pašvaldības kopumā jau labi pazīst tos aktīvistus un labi pazīst organizācijas, kurām ir ko teikt vai kuras seko līdzi, tad diez vai viņiem šis reģistrs atklās, nu viņš nepildīs tādu funkciju, ka viņi spēkšņi uzzinās, kas ir tie spēlētāji pašvaldībā, kas par šiem jautājumiem runā. Es domāju, ka tas uzsvars tajā pašvaldību līmenī noteikti lobēšanai būtu kaut kādā mērā jāattiecas, un es piekrītu tajā sadaļā, kas ir tieksim, saistīti ar pašvaldības vadītāju, vietnieku, izpilddirektoru, darba kalendāriem, un, protams, ka šie interešu pārstāvji ir ļoti dažādi, un viņi būtu jāatspoguļo publiski,
taču es domāju, būtu vēl krietni jāpadomā par to, cik stingru regulējumu ieviest attiecībā uz dažādu citu interešu pārstāvu iesaistīšanos pašvaldībās, lai nesnāktu, ka mēs tiešām ar lielu gabalu šaujam pa zvirbuļiem, un jo tā salīdzinoši zemo aktivitāti vēl vairāk nobiedējam ar kaut kādu reģistrēšanās prasībām. Iespējams, ka tas ir leģitīms ieviest šo prasību, ņemot ārā, ka pašvaldības tagad būs lielākas, bet nu, varbūt nu, turoties pie realitātes, es domāju, ka šobrīd šis te vietējais interešu aizstāvības darbs nav pārāk aktīvs, un man ir nedaudz bažas par to, ka šādas te reģistra prasības stingras varētu vēl vairāk viņu nu, tā kā deaktivizēt, teiksim tā. Tādēļ mans uzsvars būtu domāt divos virzienos. Viens ir pašvaldību vadītāju un vadības atklātie kalendāri, bet otrs ir iedibināt un nostiprināt šīs atklātības prasības, atklātības kultūru pašvaldībās, kad mēs maksimāli izējam uz informācijas publicēšanu, sākot no, kā jau es iezīmēju, tā lēmuma pieņemšanas procesa komitejās un domas sēdēs, bet arī maksimāli publiskojot informāciju par pakalpojumu līgumiem, ko slēdz pašvaldība arī tajos gadījumos, kad tie ir zemāka vērtība, kur zemākas cenas līgumi, nosakot varbūt kaut kādu minimālu slieksni, vai tie būtu jebkāda veida, cita informācija, kas ir saistīta atspoguļo pašvaldības saimniecisko darbību. Un tā skaitā arī par attiecībā uz pašvaldības dalību kapitāla sabiedrībās, ka mēs varētu izsekot un pašvaldību mums informētu par to, kā tad viņa pilda šo te gādīgā saimnieka funkciju un vai šīs pašvaldības kapitāla sabiedrības sasniedz savus finanšu mērķus, nefinanšu mērķus, jo īpaši, ka mēs izvirzam tādu diezgan plašu atklātības prasību spektru, kas pats par sevi jau padarīs nu, to lobēšanas darbu jau izgaismos vienkārši tāpēc, ka mēs varēsim izsekot diezgan daudz informācijas publiski. Plus vēl šie te atvērtie kalendāri pašvaldību vadītājiem. Nu, tas ir mans komentārs par, un dažas atziņas, kas ir no mūsu pētījumiem, kas, manuprāt, būtu vērts apspriest, domājot arī par regulējumu pašvaldību līmenī. Tas pagaidām. Paldies, Līga! Paldies. Es tagad lūgtu nelielu komentāru sniegt par pašvaldību darbu atbildīgās ministrijas pārstāvei Martai Bergmanai, pašvaldību departamenta direktora vietniecei. Bergmanas kundze, lūdzu, vārds jums. Kā jūsuprāt atsauksies tagad reformos tieši sabiedrības iesaisti un uz atklātību pašvaldībās, nu jau lielākās pašvaldībās? Jā, paldies par doto vārdu. Labdien visiem. Paldies arī Dalnai par uzaicinājumu. Ļoti interesants un vērtīgs pasākums un arī pētījums tā ietveros. Tātad, jā, nu to, ko es varētu pateikt no mūsu puses, pirmkārt jau ar 1. jūliju uzreiz, kas tas ir spēkā administrīva teritoriāla reforma, jau nekas krasi nemainīsies pašvaldībās attiecībā uz kaut kādām prasībām tieši par iedzīvotāju iesaisti pašvaldību darbā. Pašvaldībām tā kā ļausim iestrādāties savās jaunajās teritorijās, sakārtot struktūru. Protams, viņam būs pietiekami liels izaicinājums jau nodrošināt tās prasības, kas jau pašreiz ir paredzētas likumā, gan attiecībā uz iedzīvotāju informēšanu par norisēm tieši domē un pašvaldībā vispār, gan arī iesaist teritorijas attīstības plānošanas procesos, dokumentu izstrādē, būvniecībā. Tāpat arī nu, visi citi informēšanas iesaistes pasākumi, lai radītu šiem te, nu, lielākās teritorijās apvienotajiem iedzīvotājiem to piedarības sajūtu un to viņu spēju ietekmēt kaut kādus jautājumus gan savā vietējā, varbūt pagasta līmenī, gan jaunā tātad novada, jau lielā novada līmenī kā tādā. Tas noteikti būtu tas lielākais izaicinājums pašvaldībām vispār jaunajām. Protams, nevar nepiekrist tam, kas tika minēts jau iepriekš, sevišķi Līgas stafets, kas runā par tiem problēmu jautājumiem, kas pašvaldību darbības, nu tā kā atklātības jomā vispār pastāv. Šajā sakarā arī mēs arī sadarbojamies arī ar valsts kanclē un ar providusu, par šiem atvērtības standartiem izstrādēju pašvaldības darbu uzlabošanā, sevišķi par pašvaldības tīmekļu vietnēm.
Tātad rezultātā mēs arī nu, ceram, ka šie tapušie materiāli, kaut kādas vadlīnijas būs liels palīgs arī jau jaunajām lielajām pašvaldībām, tātad nu, attīstīt šos jautājumus un iesaistīt, piesaistīt un savus iedzīvotājus, teiksim tā, un nu, iedrošināt viņus arī iesaistīties vairāk pašvaldības darbā. Nu, tas, kas attiec uz jauno pašvaldību likumu, jau arī Dēlnes pētnieks sākumā pieminēja likumu. Nu, šobrīd tā situācija tāda, ka varam lielais darbs šajā likuma projekta izstrādē ir beidzies. Likuma projekts jau ministra kabinetā 4. Martā bija apstiprināts un šobrīd ir saimā izskatīšanā pirms pirmā lasījuma. Tagad turpināsies lielais darbs saimā, bet nu, pagaidām tas termiņš spēkā stāšanās, kas ir ierakstīts likuma projektā, ir 2022. Gada 1. Janvāris. Protams, skatīsimies, kā veiksies saimā darbs, bet tā, nu, teiksim tā, ka vismaz līdz tam pašvaldībām jaunajām ir nu, vismaz pusgads, lai iestrādātos jau pašreizējā regulējumā. Jaunais likums tātad būtiski uzlabo jau minētos jautājumus par domas un tās izveidoto institūciju darbības atklātību, visu padomu darba grupu, kas paredz arī publicēt darbu kārtības un citu informāciju, teiksim tā, iespēja iedzīvotājiem sekot līdzi šīm te norisēm. Tāpat arī uzlabo publiskās apspriešanas regulējumu, kas pašreiz ir, teiksim tā, skaidrāk pasakot pienākumu pašvaldībai šīs te publiskās apspriešanas rīkot iedzīvotājiem svarīgos jautājumos. Un vienlaikus likumprojekts paredz arī trīs jaunus sabiedrības iesaistes veidus, kas ir varbūt kolektīvais iesniegums. Viens no tiem ir zināms jau valsts līmenī, kas saimā veiksmīgi darbojas, bet tātad arī pašvaldību līmenī būtu paredzēts šāds instruments, kad iedzīvotāja grupa var vērsties pašvaldībā ar kādu nu, konkrētu jautājumu. Tāpat arī tiek paredzēts līdzdalības budžets, kas attiecīgi ir šī te sabiedrības iespēja izvēlēties kādiem projektiem, tad būtu tērējama pašvaldības nauda noteiktā apjomā tieši pēc pašu iedzīvotāju iniciatīvas un arī atbalsta. Un tā tad iedzīvotāja padoma ir kā trešais jaunais instruments, kas arī būtu šāda institūcija, kas darbotos tā kā iedzīvotāja pārstāvis, caur kuru arī, protams, tiktu varētu ierosināt dažādus iedzīvotājiem svarīgus jautājumus domē. Un tas, kas vieno visus šos instrumentus, ir tas, ka domē nu, pašvaldībai būtu, teiksim tā, pienākums visus šos te, no šajās formās saņemtos ierosinājumus un idejas arī izvērtēt. Un gadījumā, ja tās tiek noraidītas, tad arī attiecīgi pamatot. Tā kā nebūtu tā, ka nu, uzrakstīja iesniegumu un atbildējām un aizmirsām, bet būtu jāsniedz tātad pamatot skaidrojums, kāpēc viena vai otra ideja nav atbalstāma, ir atbalstāma, un tad attiecīgi iedzīvotāji var sekot līdz šim te ierosinātā jautājuma virzībai pašvaldībā. Principā tas ir tas būtiskākais, ko es varētu pateikt no mūsu puses, no ministrijas puses. Protams, sekojam līdzi arī savulaik jau varam izstrādātiem arī vietēju pašvaldību referendumu likumam, kurš gan joprojām ir saimā, bet nu, arī tas būtu vēl viens jau tāds būtisks instruments pašvaldību rokās, pašvaldību iedzīvotāju rokās, teiksim tā, lai ietekmētu kaut kādas norises un īstenot varbūt kādus būtiskus projektus. Bet kopumā tātad mēs ceram uz šo pašvaldību atvērtību, uz pašvaldību sapratni, cik ļoti ir nozīmīga šī iedzīvotāja iesaista un tādējādi vairojot arī uzticēšanos iedzīvotāju vidū un to viņu piedarības sajūtu, ka viņi ir īstajā vietā, viņi var ietekmēt jautājumus un kopīgi ar vietējo varu arī rast pozitīvus risinājumus savām situācijām. Paldies! Liels paldies, Bertmanis kundze, un mums ir arī vairāku pašvaldību pārstāvi, protams, kas piedalās sarunā, bet kas arī ir piedalījušies aptaujā. Un es zinu, ka iespējams projām jau ir devusies Inete Zariņa no Limbažiem, bet tomēr, Zariņas kundze, ja jūs esat, vai jūs varētu īsi pakomentēt to, ko jūs dzirdējāt?
Labdien, projām vēl neesmu devusies. Es ceru, ka mani dzirdi. Jā, dzirdam. Jā, labdien. Patiesībā šodien es priecājos, un vienmēr es priecājos ne tikai šodien par semināriem, kuru laikā es sēžu un domāju. Un domāju patiesībā par to, vai es strādājot pašvaldībā, nu, spēju, varu un vienmēr izdaru par 100% to, kas mūsu likumos ir rakstīts. Es domāju, ka jūs, ja uzdotu sev šo pašu jautājumu, visticamāk arī nevarētu teikt, ka visu par 100% izdarat. Un kādēļ es to saku? Tādēļ, ka man liekas, ka vienmēr man ir licies, un arī šobrīd es par to domāju, ka ir patiešām jābūt samērībai un ir jābūt balansam starp to, teiksim, izvirzītajām prasībām un reāli padarāmo. Un tas arī, ko šodien es dzirdēju, tiešām gribētu, ka nacionālais līmenis un pašvaldība līmenis tomēr nu, tiek izvērtēti visi tie jautājumi, vai ir jātiecina viss, kas ir svarīgi nacionālajā līmenī, jo tur lemtais atstāja iespaidu uz absolūti visiem Latvijas iedzīvotājiem. Un, vai, un ir jāpārdomā, kā to samērot ar to, kas tiek attiecināts uz pašvaldību līmeni, kur tomēr būtu jāpatur prātā, ka pašvaldība tas nav nekāds svešķermenis. Tas ir pašu cilvēku izvēle, tiksim, noteiktās konkrētās teritorijās izvēlētu, iedzīvotāju izvēlētu deputātu pārstāvniecību. Tātad patiesībā jau no iedzīvotāju vidas tur jau nenāk kaut kur cilvēki no malas. Viņi tie paši cilvēki, kas ikdienā tur dzīvo un strādā. Un, protams, ka, teiksim, tie ievēlētie deputāti cenšas realizēt tās programmas, kuras jau bija zināmas uz to brīdi, kad viņas ievēlēja. Un, diemžēl, jāsaka tā, ka tad tā realitāte jau ir tāda, ka nevienmēr tas, ko vēlas iedzīvotāji konkrētajā dienā, nu, kaut vai apgaismojumu ievilkšana konkrētā ciematā, ko lobē, nu, varētu teikt labai, biedrība vai iedzīvotāji padomē vēl kaut kas, ka tajā dienā to var arī izdarīt, nu, dažādi iemesli dēļ. Jautājums ir par to, kā pašvaldība par to diskutē, kā pašvaldība runā, un tās jau ir tās tālākās sekas. Jāsaka, ir tā, ka Limbažu novadā iedzīvotāji padomas jau, manuprāt, kopš 10. Gada vai 11. Gada darbojas visos pagastos un arī pilsētā. Jāsaka tā, ka tas ļoti daudz ir atkarīgs no iedzīvotāju aktivitātes. Jo tur, kur būs aktīvi iedzīvotāji, kuri ir ieinteresēti šajās sarunās, tur vienmēr viņas notiks. Tur, kur ir atrisināts konkrēts jautājums un tālāk interesi nav, tur tā iedzīvotāja padoma atkal apsīkst tas darbs uz kādu laiku. Bet ko es gribētu teikt? Es domāju, ka tas gan būtu jānoregulē šobrīd, un to ir droši vien iespējams vēl izdarīt. Mums būs pilnīgi jauna situācija par līdzdalības budžetu, es pieņemu, būs jauna situācija saistībā ar iedzīvotāju padomēm, kuras lems par līdzdalības budžetu. Un vai jūs šobrīd varat atbildēt uz jautājumu, vai arī tur būs lobēšana? Es nezinu. Līdz šim mums arī ir bijusi praksa, ka mēs vairākus gadus pašvaldībā piešķīrām finansējumu, par kuru pagastu pārvaldēm bija jālēm kopā ar iedzīvotāju padomēm. Nu, situācijas bija ļoti dažādas, ja kādam arī interesē, mēs to varam pārrunāt vēl individuāli. Bet arī tur es varētu vērot šādus procesus. Un tad ir varbūt jāsaprot, tiešām, es jau to arī šajā tikšanās reizē, tajā diskusijā runāju, mums ir jāsaprot, tad ko mēs sapratīsim zem šī termina. Kas būs tas, ko mēs iekļausim reģistrā? Kas būs tas, kas tomēr skaitīsies ikdienas jautājumu risināšanu? Lai gan arī tā ir tā, nu, zināmā mērā labēšana. Un, nu, lai nav tā, ka katra vai ikviena saruna par aktuālu problēmu, mums ir, teiksim, tiek definēta kā lobēšana. Es droši vien jau gari runāju, bet es gribētu teikt tā, ka man arī šeit uz lapām ir pierakstīti gana daudz jautājumi. Un, manuprāt, ir ļoti labi, ka šāda diskusija ir sākta. Man būtu varbūt priešlikums aprunāties tiešām nevis tikai 9 intervijās no 119 pašvaldībām, bet varbūt arī vēl vairāk parunāt. Lai nav tā, ka mums tiek izveidots likums, kurā var būt pārpratumi, vai, teiksim, likums, kuru realizējot, var veidoties situācijas, kurās var būt pārpratumi. Un varbūt ir jāskatās arī par to, ka pieteikšanās reģistrā ir brīvprātīga un tamlīdzīgas iniciatīvas, jo, manuprāt, ka nu, nevajadzētu pārspīlēt ar atkal jaunām normām, kuras iespējams mēs visādi mēģināsim apiet. Paldies!
Paldies liels, un es gribētu paprasīt Līgai un Olafam, vai jums ir kāda tūlītē reakcija, jo nu, ļoti konkrēts jautājums līdzdalīga budžetēšana, kā mēs to uztversim. Lūdzu, ja ir kāda tūlītē reakcija. Tieši par līdzdalīgo budžetēšanu? Vai kopumā par uzrunātajiem jautājumiem? Nu, kopumā man ir ļoti daudz komentāru par kopumā uzrunātajiem jautājumiem, bet tieši par līdzdalīgo budžetēšanu, nu, es domāju, ka būtu ļoti naivu pieņemt, ka nekāda lobēšana attiecībā uz šiem jautājumiem, nekādas jaunas lobēšanas formas attiecībā uz šiem jaunajiem pasākumiem nenotiks. Man šķiet, nu, es būtu gatavs derēt, ka notiks, var jābūt, ka Līga man nepiekritīs, bet, nu jā, tad, ja tieši par to, es nezinu, cik gari es varu komentēt visu citu, kas izskanēja jau šobrīd. Nu, varbūt tad dosim vārdu Līgai, piekrist vai nepiekrist, un tad iesim uz priekšu. Paldies, Zariņas kundze, man šķiet uzrunāja ļoti daudz svarīgus jautājumus, kas patiešām ir, nu, kurus ir grūti atbildēt, jo ne viss, ko iedzīvotāji un biedrības dara, ir jāuzskata par lobēšaniem, gluži vienkārši, nu, tā ir tāda demokrātiska pamattiesība, paust savu viedokli un arī, nu, no pārvaldes puses ir svarīgi šādu viedokli uzklausīt īpaši, ja tas ir skar kādu mērķgrupu ar viņiem runāt un uzskaidrot viņu vajadzības, tas ir tāds demokrātisks process, kurā grūti nošķirt, nu, cik, kas ir tas veids, kā mēs uz to lobēšanu raudzīsimies. Un tas, ticiet, man ir ārkārtīgi sarežģīta diskusija arī šajā darba grupā, un es nevarētu teikt, ka tur atrast tāds labs risinājums šobrīd. Un viens no virzieniem, uz kuru skatīties, būtu, nu, arī domājot par līdzdalības budžetēšanu, tomēr tas ir regulēts process, un es drīzāk par līdzdalības budžetu nedomāju, ka tas būtu kvalificējums kā lobēšana, kā dēļ, tādēļ, ka tam būtu jābūt, nu, teiksim, reglamentētam procesam nolikumā. Tas ir kaut kas pietuvināms projektu konkursam, kurā vērtātāji balstās uz objektīviem kritērijiem, un tas, ka iedzīvotāji kampaņo par savām iniciatīvām, tā ir viņu brīva tiesība. Nu, es nedomāju, ka to mēs varam kaut kā kvalificēt par lobēšanu. Problēmas rodas tad, kad nu, tā neskaidrība ir tik liela, ka nevar saprast, nu, piemēram, viena organizācija parunājot, vai tagad tas būs reģistrējuma darbība vai nē. Un uz to nav tādas ļoti labas atbildes. Tas, ko, kā es uz to raugos, ir, nu, ka ne visi kontakti ir uzskatām par lobēšanu, jebkura kontaktēšanās vai jebkura tikšanās, bet tad, ja viņi ietekmē lēmumu, tad gan politiķiem ir pienākums pateikt, ka viņš ir konsultējies ar vienu vai otru organizāciju, un iespējams tas ir ietekmējis viņu viedokli vai lēmumu. Ka šajā te lēmuma pieņemšanas procesā amatpersonai ir atbildība pateikt, ka es esmu konsultējies, un tas nav nekas nosodāms, tas, diemžēl, ir nedaudz stigmatizācija, un nu, tam arī ir daudz iemesli. Mēs lobēšanu saistam ar kaut ko sliktu, bet mēs šķiet, tas ir tikai labi, ja politiķi saka, ka es esmu runājis ar dažādām interešu grupām, un lūk, šis ir mans priekšlikums ar viņiem, kas ir rezultējies. Tā kā tur nav ļoti labas atbildes un ir ļoti grūti izstrādāt tādu regulējumu, kur nu vēl tādā nu, decentralizētā līmenī, kas ir pašvaldības, kur tiešām šie jautājumi būs pa visiem par konkrētām lietām, par ielām, par stabiem, par apgaismojumu, pieturvietām, kanalizāciju un tam līdzīgi, ne? Kas arī ir normāli, ka iedzīvotāji par to artikulē un kas ir normāli, ka politiķi ar viņiem runā un saprot, kā to atrisināt, jo ātrāk, jo labāk, tad ļoti daudz saimnieciski jautājumi. Paldies, Līga, un es gribētu arī aicināt Bauskas novada priekšsēdētāju Arnoldu Jātnieku. Kā jūs, kur jūs viltu šo robežu starp sarunāšanos ar iedzīvotājiem, lobēšanu, sakojot mūsu sarunai? Kā jūs to redzat? Lūdzu. Jā, labdien visiem. Nu, šī jāmatā esmu precīzi 3 gadus ar dažām dienām varbūt plusiņā. Un faktiski redzot šo te darbību. Darbu pašvaldībā es esmu nācis no uzņēmēju darbības un ienākot šeit, nu, faktiski jau nekas daudz jau neatšķirās. Bet tas, ko jūs teicāt, šeit varbūt pieskāršos vairāk tiem jautājumiem, ko jūs skatījāt šodien, es teiktu noteikti tas, kas tas lielākais process, kas man varētu teikt tāds, nu, kur būtu jādara ļoti daudz darba, tas ir kā iesaistīt cilvēkus, nu, šī te sabiedrības kopējā darbā. Kā sakārtot vidi, ko darīt, nu, ar iedzīvotājiem, nu, mēs esam darījuši, es teiktu, ļoti, ļoti daudz, un, piemēram, tagad pēdējais jaunākais, kas mums bija tieši iesaistīšanās mūsu visu 4 novadu attīstības dokumentu plānošanā, es domāju, ka ļoti labi, kad mums bija
mēnešu laikā sapulcēs mums piedalījās vairāk nekā 400 iedzīvotāji ar ļoti dažādiem viedokļiem, ar ļoti labām diskusijām un faktiski arī pieteikšanās bija pilnīgi iespējama pilnīgi visiem. Nu, arī tas bija redzams gan mājaslapā, gan mūsu, gan Facebookā, gan visur. Un te teica arī to, ka kā iedzīvotāji uzzina par šo informāciju. Es zinu, ziniet, tie iedzīvotāji nelasa avīzes, neskatās datorā, neskatās, varbūt nelasa žurnālus daudz, un kā to informāciju līdz viņiem aiznest. Un vienīgais līdzeklis šobrīd, kur ir vislielākā informācija šī te saņemšana, tas ir mobilais telefons. Un faktiski tā komunikācija, kas šobrīd vairāk arī ir, es teiktu, tas ir tīri caur šiem sociālajiem tīkliem. Un nu, mūsu sabiedrisko attiecību nodaļa strādā šobrīd ļoti, un es domāju, tas, ka tas ir rezultējies uz to, ka iedzīvotāji tā aktivitāte tāda, nu, ir jau palikusi tāda pamanāmāka un iesaistīšanās šī procesā. Bet viena no tādām būtiskākām lietām, ko es varētu teikt pie tādas labas pārvaldības principiem, ir tas, ka mēs, es domāju, tā ir tāda cieņpilna attieksme pret iedzīvotājiem, kas nāk uz pašvaldību. Nu, kā privāta persona savu jautājumu, ka mēs varam nākt viņam pretī, mēs viņu varam palīdzēt konkrēti atbildēt uz jautājumu, lai viņš aizjūt no pašvaldības, viņš būtu apmierināts un pateikt savam kaimiņam, zinu, es dabūju labu šo atbildi un pastāstīt arī kaimiņam, kas notiek, un man liekas, tas ir tas pats labākais. Un šī te pasivitāte iedzīvotāju vidū, es domāju, tas teikt tā, ka šeit Zemgulē, laikam, mēs kā cilvēki esam iemīcīti tenīs malos, un kamēr mēs viņus izvilkam ārā aktivitātēs, līdz ar to ir jāstrādā daudz vairāk. Un, protams, tā atvērtība, es domāju, tas ir jebkurā situācijā, un nākot šeit šī amatā, es nevienā brīdī neesmu pateicis to, ka jūs ar mani vairs nevarēsiet runāt, tāpēc, ka es esmu priekšsēdētājs. Bet, ka mēs visi esam cilvēki, bet tad, kad cilvēks atnāk šeit līdz manām durvīm, viņam iestājās tā kā tāda bremzīte, ja, kad nu, jums virsoja šis uzraksts. Domas priekšsēdētājs, un tad kaut kādā veidā jāmēģina nu, vai lūgt kaut kādu nu, pretīm nākšanu, un tad, kad viņš ir pārkāpis šiem slieksniem pāri, nu, tad tā robeža tā kā ir tā pazudusi, ja, kad sākās šī diskusija. Un es domāju to, ka mums ļoti daudz jāpiestrādā, es teiktu, gan pie mūsu šīs izglītošanas, gan pie cilvēka nu, pilnvērtīgas, nu, es teiktu, tīri šīs te administratīvās apmācības, vai kā darboties ar cilvēkiem, tā ir psiholoģija, tā ir sastarpējās attiecības, un faktiski man nonākot arī šī amatā, man jau neviens to nemācīja, es to mācījos pats, un šobrīd tā būtiskākā lieta, ka tā būtu, es domāju, tā būtu praktiski visiem arī esoši nākošās pašvaldības, gan deputātiem, gan ir visiem ierēģiņiem iziet cauri šeit administrācijas skolai. Administrācijas skolai, kas pastāsta, ko darīt, ko darīs, kas būs, kas notiksies. Nu, tas, ko mēs esam arī šeit, katrs arī deputāts apgūst, viņa, nu, mums ir deputāta rokas grāmata, kur mēs katrs izlasām, tad, kad mēs nonākam šī amatā, un tad arī tā dzīve lēnām sākās. Bet pamatā jau mēs visi šeit, domājām par to, kā uzlabot šo te kvalitāti gan mūsu novatā, gan cilvēkiem, kas dzīvo šeit, lai mēs sakārtotu, varētu teikt, mūsu to dzīves vidi. Un, ja šeit pieminēju tos atvērtos kalendārus vadītājiem, tad faktiski no pirmās dienas, kad manu kalendāru zina visi mani speciālisti, zina visi mani administrācijas darbinieki, zina, kur es būšu, ko es darīšu, tas nav nekāds noslēpums bijis nevienam. Un tad, ka viņi saprot to, ka nu, kad varbūt viss kāds brīdināšanas ir aizbraucis uz kādu pagastu pārvaldi vai iestādi vai kur, nu, vienmēr nav tā, ka tu esi aizbraucis, ka tev tur nebūtu kāds gaidījis. Līdz ar to tā ir tāda, nu, es domāju, lieta, kas ir ļoti, ļoti būtiska, kad nedrīkst būt tā robežai novilktai starp vadību un tādiem, nu, iedzīvotājiem, kad viņš tev ir jāuzklausa. Bet nu, ir jābūt prasīgiem katram pašam pret sevi un pret saviem kolēģiem, stingriem un tam līdzīgi. Ja paskatāmies uz tādām, nu, varat teikt, ko darīt par domas sēdēm, nu, mums arī domas sēdes mēs iesākām viņus jau raidīt tiešsaistē, kuras redz pilnīgi visi, kur nu, noskatās, kuri jau diezgan, man liekas, jau kāds 5 vai 6 gadus. Un es domāju to, ka tā jau ir
labu lietu, jo domas sēdē seko līdz apmēram no 180, ir bijis pat vēl vairāk, 300 cilvēku, un kas tomēr seko līdz, ko dara pašvaldība, ko lēma deputāti, un es domāju, ka tas ir tāds tas darba process, tas ir zināms. Par komitejas sēdēm, to, es domāju, šobrīd daudz jautājumu, arī pirms tāda aktuāla jautājuma izskatīšanas noteikti mums ir šīs te apspriedes arī gan pagastu pārvaldēs, gan citur, gan arī pilsētā, un es domāju to, ka mums neviens jautājums nav tāds radies pēkšņi. Un ja ņem vērā to, ka bija šī iespēja, kuru bija izludināts projekts par lauku ceļiem, tad mūsu aptaujā piedalījās faktiski visu pagastu nu, lauksaimnieki, kur tieši par šiem ceļu posmiem, kas tika izdarīti, un piedalījās, ja es nemaldos precīzi, tad pār pa 700 cilvēku no 1800 lauksaimniekiem vispār. Es domāju, tas bija tāds ļoti labs rādītājs, un kad faktiski mēs veidojām šo ceļu struktūru tenīs vietās, kur vajag mums ceļus izveidot. Un tas tomēr tāds bija ļoti labs darbs, un mēs to saprotam, ka šī te tieši plānošanas procesā ir jāiesaista vairāk cilvēku. Pirms ir šī informācija jāsavāc, kas ir jāuzlabo, jāsakārto, un pēc tam jāmēģina iet vēlreiz ar šo te saklausīto priekšlikumu, nu, darīt kaut ko tālāk. Un, bet pamatā jau mēs jau, jebkurā brīdī mums ir tas labas pārvaldības princips, ir, ka mums ir šie te konstitucionālie tiesie principi, ka mums jāievēro likums, un ka mēs nevaram nu, daudz lietas darīt tā, kā mēs paši to vēlamies. Un, man liekas, lielākā problēma šobrīd ir tieši mūsu pašvaldības darbā, kad ir šīs te valsts organizācijas vai ministrijas, vai, kuras ir atbildi neietot laikā, bet nogaid maksimāli 30 dienas, un 31. Dienā atnāk atbildi vai tamlīdzīgi. Līdz ar to mēs arī kā pašvaldība nevaram nu, šo te daudzas procesus vienkārši ietekmēt, jo nu, likuma ieturos mēs varam strādāt visi, bet cik mēs ātri to izdarīsim, tas ir atkarīgs no katra paša, goda prāta un cieņas pret šiem cilvēkiem, kas nāk uz pašvaldību. Es domāju, paldies jums visiem par šo te darbu. Es domāju, tas ir ļoti, ļoti interesanti. Un esot šinī darbā, es esmu iemācījies ļoti daudzas lietas, gan būt gan psihologs, dakteris, gan, nu, gan zemnieks, gan jurists, gan visādas lietas, kas nākušas man cauri, jo izejot pa durvīm, cilvēks vienkārši viņš nemeklē citur palīdzību, bet viņš vienkārši aiziet apmierināts ar atbildi. Tā kā tas ir atkarīgs no katra mums, kā mēs mācīsim ar cilvēku aprunāties, aizbraukt pie viņa, paskatīties problēmu, atris un rast risinājumu. Arī šeit es teiktu, man ir kolēģiem laimējies, ka viņi ir tieši tādi paši, kuri cenšās palīdzēt, un viena no būtiskākajām lietām, es domāju, tā šī te arī administratīvo izmaksu samazinājums. Es domāju, es ceru, ka jaunajā pašvaldībā tas būs iespējams, bet es domāju, ka faktiski mums nav vajadzīgs tik milzīgi liels aparāts, kā tas ir bijis līdz šim, un es pilnīgi piekrītu arī varamam, ka šim te būtu noteikti jābūt, es domāju, arī valstiski noregulētai lietai, ka šī cik jābūt tieši lielai šai te valsts pārvaldei, cik ir jābūt. Es teiktu uz noteikti cilvēku skaitu, cik būtu jābūt arī cilvēkiem šeit pārvaldē, kas ir, nu, tā kā tās ir manas domas. Paldies! Paldies, liels Jātnieku kungs, paldies! Es lūkšu īsu komentāru Bergmanas kundzei, jo te tik arī vairāki jautājumi skārti arī par sadarbību ar ministriju. Bet vienlaicīgi es arī gribētu nolasīt vienu jautājumu, kas mums ir no mūsu čata, un arī tad lūkšu jūs uz to atbildēt. Tātad Mārīta Bērziņa no Priekuļa novada raksta. Normatīvos aktos ir noteiktas daudzas prasības par atklātību, bet nav institūcijas, kas uzrauga to izpildi. Kāds būtu jūsu komentārs uz šo un arī uz dažiem citiem jautājumiem, ko Skāra Jātnieku kungs lūdzu? Jā, paldies. Nu, pirmais par tām prasībām, nu jā, teiksim tā, tas, kas ir vispārīgi likumā par pašvaldībām un tas, kas attiecas uz pašvaldībām, nu, ministrija principā vispārīgi uzrauga nu, pašvaldību darbību, bet nu, arī jā, ministrijai nav tie instrumenti, ja tā var izteikties tik daudz un tik efektīvi iespējams, lai tas rezultāts būtu nu, vēlams vienai vai citai pusei, bet gadījumos, kad mēs saņemam kādu informāciju, ir bijuši, protams, arī gadījumi, ka nav publicēts
domas sēdes, teiksim tā, nu, protokols negluži, bet lēmumi nav publicēti vai netiek vēl viena vai otra informācija sniegta pašvaldībā. Mēs, protams, reaģējam uz tādu informāciju un rakstam pašvaldībai un prasam skaidrot, kas tad īsti ir noticis un kādi ir tie iemesli. Bieži vien mēs vienkārši nezinām par tiem gadījumiem, tāpēc mēs arī aicinām, protams, informēt ministriju un mēs vienmēr arī reaģējam. Nu, tas ir savas kompetences ietvaros, mēs prasam skaidrojumu. Nu, nekad, protams, šie jautājumi, atklātības jautājumi, laikam, nav bijuši tik būtiski un tik ļoti pārkāpti, lai atstādinātu kādu domas priekšsēdētāju vai atlaistu domi, bet reakcija no mums seko vienmēr šādos gadījumos, kad mēs saņemam informāciju. Nu, par citiem jautājumiem bija tika minēts, jā, varbūt nu, ministrijas vai tieši mūsu vai citu valsts tiešās pārvaldes iestāžu kaut kāda sadarbība vai informācijas sniegšana vienā vai citā termiņā. Nu, grūti pateikt, protams, par tiem gadījumiem tie var būt visādi, bet nu, sevišķi šajā laikā, kas arī attiecas, piemēram, uz mūsu noslodzi, nu, pirms reformas ir ļoti daudz jautājumu un tā noslodze ir liela, un mēs, teiksim, tā speciāli negaidām 30 dienas, lai sniegtu atbildi. Mēs ņemam secīgi tos jautājumus, kas mums ienāk, mēs uz viņiem atbildam, bet nu, tik, cik mums resursi atļauj, tik ātri arī mēs to risinām. Bieži vien tie jautājumi ir tādi, kur nepietiek tikai ar mūsu viedokli. Nu, teiksim, tā tas būtu pārāk maz, ja mēs sniegtu tikai ministrijas viedokli. Mums nepieciešams ir kādas citas nozares ministrijas, varbūt viedoklis vai citas iestādes viedoklis. Tāpēc arī atbildi var aizkavēties kaut kādos gadījumos. Nu, nezinu, varbūt ir vēl kāds jautājums, uz ko es nenokomentēju, bet cenšamies, cik varam, cenšamies reaģēt, arī sadarbojamies no savas puses, palīdzam pašvaldībām risināt kādus jautājumus, ja ir kāds nu, tāds aicinājums pie mums nonācis. Tā kā, nu, tīšu prāta neko, teiksim tā, nekavējam un nedaram sliktu. Paldies, liels paldies par šo nu, atklāto vērtējumu, jo, protams, aizķeršanās un arī kļūdas gadās visiem, bet nu, katrā ziņā demonstrējot tādu pozitīvu un atvērtu attieksmi, tās parasti arī diezgan viegli var risināt. Un es gribētu arī vēlreiz aicināt uzdot jautājumus rakstiski, jo tad mums būs iespēja pajautāt vairākus jautājumus, bet šobrīd es gribētu aicināt Saeimas atbildīgās komisijas priekšsādātāju Rancāna kungu pakomentēt par to, kā jūs redzat. Kā vajadzētu atšķirties interešu pārstāvniecības regulējumam valsts institūcijās, valsts līmenī un pašvaldību līmenī? Kas būtu tās būtiskākās lietas, kas jūsuprāt būtu jāņem vērā šo regulējumu izstrādājot? Jā, labdien visiem klātesošajiem. Tas, ko es gribētu atzīmēt, klausoties šo te diskusiju, mums šobrīd ir speciāli izveidota darba grupa Ineses Vojkas vadībā, kura izstrādā šo te mūsu interešu pārstāvības likuma projektu. Nu, jau kādu laiku šī te darba grupa regulāri sanāk, un mēs tuvojamies īstenībā finiša taisnē pēc laika grafika likuma projektam. Vēl ir faktiski darba grupā divas sēdes, kas ir rītdiena un 2. jūnijas, un pēc tam mēs viņu skatīsim attiecīgi arī komisijā, kas varētu būt 8., jo mēs viņu gribam dabūt pirmajā lasījumā līdz sesijas beigām. Bet runājot par šo te pašvaldību tādu problemātiku, tas, ko es saklausīju, ka īsti nav informācijas, nav pieejama par komiteju sēdēm, par visām šīm te tādām lietām. Līdz šim man nav bijusi saskarsme tieši ar pašvaldību, nu, tādu darbu un atklātību. Un es saprotu, ka tur varbūt vajadzētu un varētu veidot līdzīgi kā Saeimas kalendārus, kurās būtu noteiktas šīs te konkrētās, kad, kas notiek, kurā dienā, kādas sēdes, kas tur piedalās un kas ir šis te darba kārtības jautājums. Es gan īsti nesaskatu šķēršļus katrai pašvaldībai pašai
šādi te rīkoties un veicināt šo atklātību, negaidot konkrētu tādu no likumdevēja puses likumā iestrādātu uzdevumu, jo galu galā šie te godprātības uzdevums ir arī katrā vietējā pašvaldības līmeņa un politiķu nu, tāds uzdevums arī radīt šo vidi, kur iedzīvotājiem un uzņēmējiem un ieinteresētajām dažādām interešu grupām būtu iespējams ar to visu iepazīties. Vai šeit būtu, atbildot uz to jautājumu, vai šeit būtu kaut kā specifisks dalījums vajadzīgs nu, likuma izpratnē pašvaldībām īpaši izdalot no vispārīgā valsts amatpersonu regulējuma? Nu, tas būtu tāds iedziļināšanās vērts jautājums, kurā es tā ļoti vispārīgi skatoties uz to, ko mēs šodien runājam, nevarētu sniegt tādu konkrētu un skaidru atbildi. Man jau drīzāk gribētos, ka mēs tiekam, ka mēs nepaņemam šobrīd ar šo likumprojektu, pie kā mēs strādājam, ka mēs nepaņemam par lielu to kumosu, ko mēs tur gribam pirmajā mirklī izstrādāt un tādējādi varbūt nekavēt jau esošo likumprojektu, cik mēs tālu esam tikuši un viņu virzīt. Un tad tos pašvaldību jautājumus mums patiesībā pieņemot šo likumprojektu pirmā lasījumā, pēc tam iedot gana garu šo te priekšlikumu iesniegšanas termiņu, kas varētu būt visa vasara, pieņemsim līdz septembrim, kur attiecīgi arī varētu šie te pašvaldību jautājumi arī pēc tam parādīties uz otro lasījumu tādā priekšlikuma veidā, ko varētu arī veicināt gan pašas pašvaldības, gan varbūt varams, kā redz, šos te jautājumus, gan arī nevalstiskās organizācijas. Man izskatītos, ka tas ceļš drīzāk būtu ejams šādi, ka mēs ejam ar vispārīgo regulējumu un pēc tam liekam klāt to, kas būtu svarīgs un attiecināms uz pašvaldībām. Un es absolūti piekrītu šeit Līgai Stafeckai no providus arī tajā ziņā, ka mums būtu svarīgi, lai mēs veicinātu sabiedrības iesaisti šajā arī pašvaldību līmeņa lēmumu pieņemšanā un dalībā šajās komiteju sēdēs. Un ļoti labs sākums būtu noregulēt šo informācijas pieejamību vismaz līdz tādam saimas līmenim, kas šobrīd ir šis te konkrētais kalendārs un kad, kur, kas, kā notiek un kā var piedalīties. Un, protams, šobrīd mums ir runa par attālinātām sēdēm, bet parlaments vienmēr ir bijis atvērts arī tad, kad ir bijušas un es ceru rudenī būs klātienē mums komisijās sēdes un pašā parlamentā. Tā kā šāds ir mans viedoklis, mēs labprāt gaidītu tādas konkrētākas detalizētākas idejas drīzāk priekšlikumu iesniegšanas termiņā, kuru es tiešām piedāvāšu līdz pat rudenim, kur varētu būt divi un vairāk mēneši. Un tad mēs arī attiecīgi, jau ejot otrajā lasījumā cauri, protams, mēs aicinātu priekšlikumu iesniedzējus, nevalstiskās organizācijas varamu, pašas pašvaldību pārstāvjus, kas būtu ieinteresēti tajā arī strādāt. Tā kā, nu tā, tāds ir mans viedoklis par visu šo kopējo situāciju. Un man ir prieks, ka Delna organizē un pievērš uzmanību arī no šādiem, ka notiek pētījumi arī par šo līmeni. Jo mums vēl darba kārtībā, protams, ir valdība, tad ir varbūt iespējams tiesu vara, par ko mēs jau it kā vienojāmies, ka īsti neliekam. Bet tik un tā, tie visi ir ļoti svarīgi un vajadzīgi jautājumi. Tā kā paldies par šo konferenci un tikšanos, kurā patiešām es arī klausos un iegūstu papildu šo informāciju. Paldies, kolēģi, man tas viss. Lielas paldies, Rancēna kungs, paldies par jūsu redzējumu. Es gribētu tagad aicināt visus mūsu sākotnējos runātājus tad nokomentēt to Rancēna kunga pausto redzējumu par to, kā tad varētu virzīties uz priekšu un vai tad tā būtu laba ideja regulējumu attiecībā uz pašvaldībām iestrādāt šādā kārtībā. Un arī es jūs gribētu lūgt atbildēt uz vienu ļoti konkrētu jautājumu par iedzīvotāju iesaisti tieši komitejas darbā. Mums Ilze Vītola no Jelgavas
ir jautājusi, ka, ja, piemēram, ir komitejas sēde par pašvaldību nodevām, tad kāds būtu tas pareizākais veids, kā iedzīvotāji vajadzētu iesaistīt šādā sēdē, kur šāds jautājums tiek apspriests. Es atvainojos, ka sanāca salikt ļoti plašu jautājumu ar ļoti konkrētu, bet laika taupīšanas nolūkos, tad šoreiz darīsim tā. Olaf, tad es lūgtu tevi pirmo līga un tādā Bergmanis kundze no ministrijas. Lūdzu. Jā, varbūt tad par to konkrēto jautājumu. Nu, droši vien, ka primāri jau, arī kā jau Līga Stefecka minēja, ir jautājums vienkārši par informācijas pieejamību par to, ka tā sēde vispār būs. Nu, grūti komentēt, protams, kādi varētu būt tie viedokļi, kas no interešu grupu puses varētu izskanēt, bet galvenais ir, ka ir informācija, ka konkrētā sanāksme notiks un šis jautājums tur tiks skatīts un, protams, arī nu, saistītie dokumenti, lai būtu pieejami laicīgi. Nu tad jā, par Rancānu kungu teikto, es droši vien, ka pievienotos tam, ka, nu jā, tas, jā, tas varbūt tāds, lielais nošķīrums starp tām pašvaldībām un nacionālo līmenī, nu, tas ir tā rūpīgi jāvērstē, jā, nu, kā es jau sākumā minēju, droši vien, ka pašvaldībām būtu jādod varbūt vairāk tas laiks, lai sagatavotos, bet nu, šobrīd varbūt būtu mazliet pārāk ar teikt, ka būtu kaut kādas lietas, kas nebūtu attiecināmas pašvaldību, kamēr mēs vēl neesam līdz galam nonākuši līdz tam, kāds pienākums mēs paredzēsim tajā regulējumā, nu, tad varbūt vispirms vajadzētu tikt skaidrībā ar to, un tad mēs varētu tā skaidri pateikt, vai tas neattiecās uz pašvaldībām, un arī iepriekš jau izskanēja viedoklis, ka, nu jā, nu pašvaldības jau nav nekāds svešķermenis, nu, tad jau man droši vien, ka būtu taisnības labi jāatzīmē, ka arī nacionālā līmenī, droši vien, ka ministrija darbinieki jau arī nav nekāds svešķermenis, tie arī cilvēki, kas tāpat ir mūsu līdzcilvēki, varbūt, ka, nu jā, tas pie tā, un arī tika teikts tas apstākls, ka nu, vai tam vajadzētu attiekties uz pašvaldību darbiniekiem, kas nav valsts amatpersonas, tad droši vien būtu vietā norādīt arī, ka Saeimas darbinieki, kas būtu, piemēram, komisija konsultanti, nu, viņiem patiesībā arī ir pietiekoši daudz saziņas ar dažādām interešu grupām, varbūt viņi arī mēdz tik pakļaut šeit lobēšanai, bet nu, viņi arī nav stingri ņemot, nav valsts amatpersonas, tāpēc šis te jautājums par to, vai tas attiecas tikai uz valsts amatpersonām, vai arī uz plašāku cilvēku loku, tas ir arī pārdomu vērts jautājums. Nu jā, par to laika rāmi, nu jā, droši vien, ka Rancāna kungam ir jāpiekrīt par to, ka šeit ir pietiekoši daudz vēl par ko padomāt, un tāds varbūt dāsns priekšlikumu iesniegšanas laiks varbūt arī būtu vietām. Man būtu arī vēl komentāri par lietām, kas, ko runātāji pieminēja līdz šim, tai skaitā arī varbūt Bergmanis kundzei par to pašu pašvaldību likumu. Jā, tātad, nu, mēs runājam par tām komitejām un komiteju sēžu atklātību, bet tas, ko mēs vēl neesam, laikam, tik daudz pieminējuši, ir šīs te komisijas, kas, nu, patiesībā jau arī pašvaldībās, kur notiek pietiekoši aktīvs darbs un sarunas arī ar interešu grupu pārstāvjiem. Un droši vien, ka nevajadzētu aizmirst arī par šīm te komisijām, kur, nu, jā, varbūt šīs te dalībnieku lokas mēs būtu arī plašāks, bet nekā komitejās, un, bet vienalga mērķis tikt pieņemt arī kaut kādu lēmumu par kaut kādu jautājumu tālāku virzību, tāpēc tas kaut kas tāds, ko nevajadzētu aizmirst. Un tad mans jautājums varbūt Bergmanis kundzei būtu, vai tajā jaunajā pašvaldību likumā kādas pārmaiņas varbūt tur būtu paredzētas attiecībā uz to komisiju darbību, ja vispār kaut kādas. Un vēl arī par to pašu likumu jautājums, Līga Stefecka sākumā minēja, ka nelastiskās organizācijas mērs tā teikt nedaudz saukt ar pašvaldībām kaut kādā mērā, un to, man liekas, mēs diezgan labi varam redzēt arī tajā apstāklī, ka šobrīd ir nelastiskas organizācijas, kurām kā biedri ir gan citas nelastiskas organizācijas, gan arī pašvaldības. Un arī, tā teikt, runājot ar cilvēkiem pētījumu veikšanas ietvarām, izskanēja bažas par to, ka nākotnē varētu šāds sadarbības formāts tikt aizliegts, nu, ka pašvaldības vairs nevarēs būt šeit nelastiska organizācija biedra, un tad varbūt jūs varētu pakomentēt to, nu jā, tas no manas puses īsumā varbūt šobrīd. Paldies, Līga, lūdzu. Paldies. Es arī sākšu ar atbildi Vītols kundzei uz jautājumu par to, kādā veidā varētu iedzīvotāji iesaistīties komitejas sēdes darbā, ja tur skatu, piemēram, jautājumu par pašvaldības nodevām.
Man liekas, tas pirmais izejas punkts ir vispār saprast, kuros jautājumos pašvaldībai būtu svarīgi zināt iedzīvotāju viedokli, kuros viņai interesēšas iedzīvotāju viedoklis. Ja šāda interese nav, tad jebkura iesaistē, nu viņa ir tāda vairāk dekoratīva. Bet tas tā matrica, par ko domāt attiecībā uz komitejām, būtu, ja jautājums skar kādu interešu grupu, mērķu grupu, ka nu, nepieņemt lēmumu bez konsultācijām ar, šīs, ar šo te mērķu grupu, iesaistīt viņus pajautāt, nevis prezumēt, ka mēs jau tāpatā zinām aptuveni, ko viņi domā. Mums tā, kā jau es teicu, pašvaldības ir ļoti dažādas Latvijā, un mums veicot pētījumu par iedzīvotāju iesaisti plānošanas procesos, mums bija tiešām tādas komentāru amplitūda bija sākot no tā, ka bija vien plānotāja pašvaldībā, kas teica, bet mēs taču paši esam pašvaldības iedzīvotāji, un mēs zinām, ko mums vajag, kāpēc mums ir atsevišķi rīkot kādas papildu konsultācijas ar cilvēkiem. Kamēr otrā amplitūdas galā bija tādas, kuras meklēja efektīvākos veids, nu kā vēl cilvēkus piedabūt atnākt uz sanāksmi, aizbraukt viņiem pakaļ un pievilināt ar kādu ekskursiju, var cekot, tas domāšanas amplitūda ir ļoti dažāda, bet tam pamata principam būtu jābūt, kas pašvaldībai interesē iedzīvotāju viedoklis, un tas ir arī pamats tam labas pārvaldības principam, ko mēs šodien esam daudzkārt pieminējuši, ka pašvaldību vai kura publiska institūcija darbojas ciešā sazobē ar saviem iedzīvotājiem, kā ne tikai šajā te vēlēšana procesā tā sazobe ir, bet viņi ir arī starplaikā. Nu, piemēram, ja jautājums skar, nu, grūti teikt par pašvaldību nodevām, iespējams, ka tur arī būtu kāds aspekts, ko ir vērts apspriest, vai nu ir kādi cilvēki aktīvisti, kas par to ir izteikušies, vai ir kāda grupa, ka tas kaut kāds principiāli izšķiršanās jautājums. Kāpēc ne? Nu, vai arī jautājums skar mājokļus, kāpēc nepajautāt cilvēkiem nevienalga vai tā ar dalību komiteja sēdē vai pirms tam apzinot viņu viedokli, vienkārši noskaidrot šīs sabiedrības daļas viedokli. Un, lai nebūtu tik daudz tādas kritiskas piezīmes no manas puses, gribu pieminēt vienu foršu piemēru no Sienguldas pašvaldības, kura pirms kādu laika pārbūvēja savu skolu, Un arī pašvaldība gāja pāris soļus tālāk nekā viņai prasa likums un nedomāja šajās likuma kategorijās, ka tas, ko mums prasa likums, to mēs izpildam, pārējais nav tik svarīgi. Man šita labs piemērs parādīt, kā var domāt par dažādu iedzīvotāju grupu iesaistu. Un šīs skolas pārbūvē pašvaldība spēja dažas neordināras soļas. Viņa pirmkārt lūdza skolas darbiniekiem, skolotājiem sanākt no pašiem izdomāt, kā viņi redz savu skolu attīstāmies pēc 5 gadiem. Vai viņi redz, ka viņi profilējas vairāk tā kā, teiksim, informācijas tehnoloģijās vai sporta virzienā un vispār kādu viņi gribētu redzēt savu skolu. Un otra liels tāds apspriežu aplis viņiem bija ar šīm skolas vecākiem un bērniem prasot, kādu viņi ir atšo skolu. Un šie te viedokļi tika ņemti vērā vai vienkārši pielāgotu vienu būvniecības ieceru par to, kādai skolai būtu jāizskatās, kuri vai tās ir laboratorija telpas vai tā ir sporta zāle un kas būtu ērtākais veids, kā pārvietoties. Vienkārši iedomāties vienu lietu, kurā ir vērts aprunāties ar iedzīvotājiem, neprezumējot, ka mēs jau zinām, kā ir labāk, vai arī, ka mēs jau zinām tehniskos parametrus, kāda ir standarta skolē, vai ne? Bet mēs varam paskatīties šo procesu caur lietotāju acīm un atrast veidu, kā to padarīt maksimāli ērtu, caur tādu vienu mazu piemēru parādot to iedzīvotāju iesaistas lomu. Un daudz cits pašvaldības arī ir meklējušas labus veidus, kā tos iedzīvotājs vairāk iesaistīt tajā darbā. Nu, ja tā ir attīstīšana, arī Gaujas senlējas attīstīšana un turisma attīstīšana, ka iedzīvotāji nāk ar pašvaldības darbiniekiem pārgājienos un izpēta, kas būtu foršākais veids, kā to iedzīvotāju promenādu vai gāja promenādu attīstīt gar Gaujas senlēju. Nu, atsakot, ir daudz neordētu veidu, kā pajautāt cilvēkiem, ko viņi par to domā. Un arī tajos gadījumos, kad ir skaidrs, zinās, ka būs milzīga pretestība. Nu, viena no tādām tipiskām lietām ir koku zāģēšana, vai ne, kur cilvēkiem liekas, ka nu, ir nepamatoti, ka, nu, ka mēs zaudējam šo kaut kādu nezinu, vērtīgu koku lielu, tad pašvaldības ir bijušas pašvaldības, kuras jau zina, ka būs šīta pretestība, viņas vienkārši rīko tikšanos ar arboristu, kurš nāk un izskaidro uz vietas iedzīvotājiem parāda, kas tam kokam ir, tā teikt, vēderā un kā dēļ viņš būtu. Jānozāģē. Un tā ir tāds skaidrošanas darbs, nevis prezumcija, ka mēs zinām labāk.
Man liekas, tas ir tas pamats, ar ko ir jāsāk. Ja šis viedoklis nav svarīgs, tad nav arī vērts īpaši ieguldīt interešu aizstāvju apzināšanā, viņa viedokļa noskaidrošanā. Un otra lieta, ko mēs arī redzējām no pētījumiem, ka pašvaldībām dažreiz darbiniekiem patiešām arī interesē šis iedzīvotāju viedoklis, bet viņi ir zināmās sprukās, jo politiķiem viņš neinteresē. Un, piemēram, skatoties arī plānošanas dokumentu izstrādi, šķiet, ka tas ir tāds liels būtisks dokuments, kur visvairāk vajadzētu interesēties vietējiem deputātiem, kas ir tā attīstības vīzija, kādu redz iedzīvotāji attīstāmies pašvaldību. Tad šie te protokoli parādīja, ka nu, retā pašvaldībā bija vairāk klātesošu politiķu par vienu pašvaldības vadītāju vai pašvaldības vadītāju vietnieku. Ļoti maza politiķa interese par to, kā ko iedzīvotāji runā. Bet, lai nebūtu varbūt tik daudz kritiski, es gribu teikt, ka tagad ir redzama laba pozitīva tendence, ka pie šīs tiešsaistes konsultācijas ir aktivizējušas vēl vairāk iedzīvotājs, ka tas ir nedaudz ērtāk pieslēgties un izteikt viedokli, un arī man ziņo daudz plānotāju, ka viņiem patiešām iedzīvotāja interese ir palielinājusies, jo to vienkārši izdarīt ir vieglāk. Runājot par to kopējo lobēšanas regulējumu, es jau arī izteicos, ka es neesmu tik droši, ka mums šī te kārtība attiecībās pašvaldībām būtu attiecināma tādā pašā veidā kā nacionālajā līmenī, jo vai ir tik daudz lobējamo aktivitāšu, kuras regulē. Tas ir tā mana lielā baža, kad redzu, ka šī iedzīvotāja iesaiste ir salīdzinoši zema tajā, kas notiek lēmumu pieņemšanas procesā. Tātad mans redzējums būtu, ka drīzāk būtu jādomā par to, kā padarīt caurskatāmāks lēmumu pieņemšanas procedūras pašvaldību līmenī un attiecināt kādu daļu no regulējuma, kas ir saistīta ar pašvaldību amatpersonu pienākumu atklāt šos te gadījumus, kad viņiem ir bijuši kontakti, un, protams, ar tie varēja būt profesionāli lobētāji, kuriem interesē ietekmēt pašvaldības lēmumus. Nezinu, vienalga par radiotorņu izvietošanu vai jebko citu, ka šādas tikšanās būtu atspoguļotas, bet varbūt šobrīd uzreiz nespēr to plato soli, ka pakļaut regulējumam arī jebkuru šādu vietēju aktīvistu darbību. Vienkārši man ir liels bāls, ka mēs nokausim to aktīvismu tādu, kas vēl īsti nav uzplaucis. Tas īsumā no manas puses. Liels paldies, Līga. Bergmanis kundze, lūdzu. Jā, paldies. Nu, ievērojot to secību, kādu diskusijas dalībnieki jau arī piekopa, tad pirmkārt atbildot uz jautājumu par komitejām, komiteja sēdes vispār ir atklātas, iedzīvotāji tur var iet, nu, jautājums par tām izteikšanās iespējām, ja šeit ir konkrēti jautājums, nu, kāda būtu viņa iesaistē. Protams, šeit arī skatījos čatā jau Zane no Valsts kancelējas ielika komentāru. Tas viedoklis būtu līdzīgs tādā aspektā, ka tā tad nodevas jau piemēro konkrētām iedzīvotāju grupām. Tā tad pirmkārt, nu, par šo apmēru cilvēki var izteikties par atvieglojumu un atbrīvojumu apmēru, ja tādus pašvaldībā plāno paredzēt, ja neplāno, tad arī var izteikt priekšlikumu vienai vai otrai grupai paredzēt kādu atvieglojumu no nodevām un tam līdzīgi. Tā iesaists iespēja jau ir. Protams, ir cits jautājums par pašvaldības budžetu, cik tas budžets, nu, teiksim, tā atļauja tās izvēles iespējas pašvaldībai variet tās nodevas likmes un tam līdzīgi. Bet, nu, tas tā, jā, kā piemērs konkrēti. Par lobēšanu vispār, nu, šobrīd es laikam nevarēšu paust tādu konkrētu ministrijas nostāju šajā jautājumā, bet klausoties arī iepriekš teikt to noteikti pievienotos tam, ka būtu pirmkārt jārada vienota skaidra izpratne par to, kas tad ir lobēšana, kādas darbības šeit pakļaujas šai definīcijai, lai arī, nu, pirmkārt, pašvaldībām pašām tas būtu skaidrs. Un arī, nu, otrs, jā, arī, kas tika pieminēts jautājums par to, nu, lai tas administratīvais sloks varbūt, nu, nebūtu lielāks kā tas ieguvums no visiem tiem pasākumiem, teiksim tā, par to pašu reģistru un tam līdzīgi, nu, tas arī noteikti būtu jāvērtē, jā, vai arī tās darbības pašvaldību līmenī un tie uzliktie pienākumi būtu jārada vienlīdzīgi ar nacionālo līmeni, tas noteikti būtu pavērtējams. Savukārt atbildot uz Olafa Grigus komentāriem par komisijām, mums šobrīd likumprojektā, nu, ministrijas iesniegtajā un ministru kabineta apstiprinātā likumprojektā attiecībā uz komisijām, tu mums, teiksim, tā ir kopā salikts komisijas darba grupas konsultatīvās padomes un tādu veidojumu, kas nav komitejas,
Tur ir pateikts tā, ka pašvaldība nu, publicē noteiktā termiņā šīs te darba kārtības un, protams, norises laikus un tam līdzīgi. Ģenerāli viņas arī nav slēgtas, šīs darba grupas un citi pasākumi, bet nu, izņēmumi varbūt piemēram uz izpilddirektoru rīkotu darba grupu, kas ir vairāk tiešām iekšējiem organizatoriskiem jautājumiem. Bet, nu, tas ir tajā pašreizējā redakcijā, par ko, protams, notiks vēl diskusijas Saimā. Savukārt līdzīgi arī par biedrībām noteikti būs plašas diskusijas un priekšlikumi, bet mūsu redakcijā, jā, mēs esam paredzējuši to, ka pašvaldības tātad var veidot savstarpējās biedrības, nu, kas ir Latvijas pašvaldības savienība, Lielo pilsētu asociācija un citas, bet viņas tā kā nebūtu veidojums tātad biedrības pašvaldībām kopīgi ar privātu personām vai pašvaldības pašas atsevišķa biedrība. Nu, tieši šī iemesla dēļ, ka būtu jānošķir tomēr sabiedrības iesaisti un viedoklis no valsts pārvaldes, ko tomēr pārstāv pašvaldība. Tas ir pašreiz jā, mūsu iesniegtajā, izstrādātajā un arī kabinetā apstiprinātajā likumprojektā. Paldies. Liels paldies, Marta. Es gribētu aicināt izteikties Astrīdu Kariju no Apes novada, jo es skatos, ka ir ļoti interesants komentārs par to, kā labas pārvaldības princips patiesībā tieši izriet no sadarbības ar sabiedrību, un jums ir daudzi labi piemēri, par ko jūs minat, un būtu ļoti vērtīgi, ja jūs pastāstītu pati, varbūt, dalībniekiem iedvesmot mazliet mūs visus. Paldies, Lolita. Es būtībā negatavoju šodien runāt, un es jau gandrīz atteicu no viena Zooma pārslēdzoties uz otru. Jā, es uzrakstīju čatā par iedzīvotāju fórumiem. Tie ir tie, ko mēs esam organizējuši gan visiem iedzīvotājiem vienu fórumu visam novadam, gan arī sadalot pa mērķu grupām, piemēram, jauniešu fórumus. Un kas ir pats būtiskākais, ja mēs pašvaldība palīdzam caur šiem fórumiem atrast kopienu līderus. Un ja ir kopienu līderi, kur apvienojas tās idejas, kuras viņi vēlas realizēt, tad tā jau ir nu, tīri tāda sadarbība jau ar kopienām pašvaldībai. Un tas vairs nav tikai lēmumu projektu sākums, tas jau ir arī šo lēmumu izpildes procesu. Kad gan līderi, kuri pārstāv šīs konkrētās sabiedrības mērķa grupas par interesēm, vai arī tīri pēc iedzīvotāju dzīves vietām. Un viņi piedalās kā pārstāvji tieši jau izpildes procesā. Un nu, būtībā tā dzīve visi norit kopā. Tas ir varbūt mazas pašvaldības priekšrocība. Es nezinu, kā būs lielajā Smiltenes novadā. Mēs ļoti toties bažamies, ka nu, tā unikalitāte var kaut kur pazust, jo pašvaldībai ir jārosina kopienu kustība. Paldies, paldies, ļoti būtisks viedoklis šajā ziņā attiecībā uz to, ka pašvaldībai ir jābūt proaktīvai, rosinot iedzīvotājus, piedalīties un līdzdalīties. Un es arī skatos, ka mums sarunā ir arī Kristīnas Zombergas komentārs, nu, faktiski par līdzīgu jautājumu vai līdzīgu tēmu, kur rodās sajūta skatoties gan partiju šķirotavu, gan arī sekojot līdz priekšvēlēšanu debatēm, ka atklātības jautājumi nu, nešķiet svarīgi. Kaut kādā veidā tie paliek otrajā plānā. Kristīna, varbūt tu gribētu arī mazliet šo te nokomentēt mums visiem. Jā, sveiki, jā, uzprastījos uz vārdu. Jā, es tikai tā bija atbilde Līgas komentāram par to, ka ir jāstrādā arī tāda izpratnes līmeni un politiskajā
politiskajā līmenī, jo tiešām sakojot līdzi šīm publiskajām debatēm, ir sajūta, ja mēs runājam par līdzdalības jautājumiem, tad lai vai kāds ir nu, tās rezultāts no jaunā pašvaldību likuma, tad lai vai ko ir deputāti, kandidāti ir iemācījušies, ir šie dažādie sabiedrības līdzdalības veidi, tomēr tāpat laikā var redzēt, ka ir ļoti liela putrošanās ar šiem jaunajiem līdzdalības mehānismiem un līdzdalības budžets tiek jaukts nu, daudz un dažādās versijās, sākot ar to, ka tas aizstās līdzinājos projektu konkursu, beidzot ar to, ka, ka līdzdalības budžets ir faktiski paredzēts, lai finansētu iedzīvotāju padomus, kur es, man pat grūti iedomāties, kur tas ir nolasījies, bet tas tikai liecina par to, ka nu, turpmākajā tajā periodā ir, būs arī jāstrādā ar nu, tādiem informatīvi izglītojušiem arī darbiem no tīpaši no varam, lai skaidrotu, ar ko tad īsti atšķirās šis līdzdalības budžets. Bet attiecībā uz to jautājumu, kas ir par atklātības jautājumiem, gan debatēs, gan arī šajā partijas šķirotavā, nu, tās atbildes ir ļoti, ļoti vispārīgas, ka, protams, jābūt šai sadarbībai ar iedzīvotājiem, jābūt atvērtiem, bet īsti tāda konkrētu mehānismu, kādā veidā to darīt, izņemot, ka padarīt tiešsaistē pieejamas, sakot līdzi šīs domas sēdes, nekas īpaši vairāk nav. Izņemot, es ātri jāpaskatījos vēlreiz, kamēr šīs te diskusijas notika, paskatījos, ko ir atbildējuši šķirotavā, tad tikai viena atbilde ir bijusi tāda, kur ir iekļauts lobby reģistrs. Un neviens cits nav tik tālu skatījies par to, par ko mēs šodien runājam, kad būtu arī, nu, arī jāreģistrē, ar ko tad īsti tiekās un kādas, no kurienes tiek intereses arī ietekmētas. Tas bija tāds jā, komentārs par to, ka nav jau tikai tā, kad ir šie domes darbinieki, kuriem ir faktiski jāizpilda šie likums un tie, kas ir tie ikdienas cilvēki, bet nu, ir arī ļoti, ļoti svarīgi, lai arī no tās politiskās vadības būtu izpratne un vēlme būt atklātiem un arī iesaistošiem attiecībā pret sabiedrību. Paldies! Lielas paldies, Kristīne, un es arī skatos, ka mums bija ļoti labs konkrēts komentārs atbildot uz Ilzes Vītols jautājumu par iedzīvotāju iesaisti komitejas sēdē, kur tiek runāts par nodevām. Jūs ieskicējāt tātad valsts kancelējas pārstāve Zane Leksdiņa, jo ja jūs mums ieskicējāt, kā tieši apzināt viedokli un iesaistīt attiecīgi konkrēto iedzīvotāju grupu, uz kuru tas varētu attiekties, bet varbūt jums ir vēl kaut kādi priekšlikumi par, arī par citām idejām vai par plašākām idejām, kādā veidā, nu, šķietami komplicētos procesos tomēr iesaistīt iedzīvotājus, kurus šie te konkrētie lēmumi skars. Jā, labdien! Sanāca, jā, tā diezgan interesanta līga tajā laikā, kad es rakstīju atbildi uz ilgas jautājumu arī, nu, atbildēja, nu, principā, nu, tā kā paužot, negluži līdzīgi, bet, nu, viedokli tajā virzienā, bet tas, ko es gribēju teikt šodien klausoties arī šo diskusiju, man, protams, ir ļoti liels prieks dzirdēt to, ko teica Jātnieka kungs par atvērtību un par nu, iedziļināšanos un strādāšanu kopā ar sabiedrību. Un ļoti tas interesants tāds pieķeras punkts bija par tiem pašvaldību valsts pārvaldes cilvēkiem, kuri ir tieši tādi paši nu, sabiedrības locekļi, ja, ka nu, kā jebkurš no mums sabiedrībā dzīvojošais un pašvaldībās noteiktās teritorijās dzīvojošais. Bet tas globālais stāsts, manuprāt, tomēr ir tāds, ka nu, tiem, kuriem ir tie, kuri ir aktīvi un tie, kuri varbūt paši darbojās tādās, teiksim, darba ietvaros strādā institūcijās, kas ir valsts pārvaldes institūcijas, kas ir pašvaldība institūcijas, viņiem, protams, ir vieglāk šajā visā labirintā noorientēties, jo viens variants, ka viņi ir paši izgājuši un risinājuši kaut kādus jautājumus un līdz ar to viņiem viss ir skaidrs. Otrs variants ir tas, ka viņi ir, protams, relatīvi vairāk izglītoti par dažāda veida iesaistas iespējām un līdz ar to, nu, teiksim, viņi zina, kā tos jautājumus risināt un, nu, spēja reaģēt šādās situācijās, bet tas, protams, izaicinājums ir tik galā ar sabiedrības viedokļiem, pirmkārt atrast, kam pajautāt,
atrast piemērotāko veidu, kā to darīt. Es domāju, un mēs vairākās diskusijās par šīm lietām diskutējot ar nu, dažādām pusēm, esam nonākuši pie secinājuma, ka Covid laiks ar visu to specifisko un, un varbūt arī negatīvo pieskaņu, ko tas ir, mums ir devis saistībā ar ierobežojumiem, ir tomēr devis arī vienu apjomīgu pozitīvo lietu, tātad visas šīs digitālās iespējas, kas mums ir krietni pavērušās, gan sākot ar šāda veida iespējām organizēt tikšanos attālināti, gan beidzot arī, arī nu, dažādā moderna veida iedzīvotāju viedokļu noskaidrošanas metodēm. Un tas ir tas, kurā virzienā mums ir jāiet. Un noteikti tas pamats tās ir tāds, ka jebkurā gadījumā vienmēr ir jāmēģina saprast, kas ir apakšā zem plānotajiem lēmumiem. Kādas grupas tas skars un, nu, un tālāk arī tad vērtēt to ietekmi un, un mēģināt noskaidrot viņus iesaistīt un aptaujāt atrast pieejušiem iedzīvotājiem. Es esmu diezgan kritiska pati par sevi, par Ilzes arī rakstīto ierosinājumu tikties deputātiem ar vēlētājiem, jo... Tas ir grūti realizējums, ja? Un tas tomēr varbūt reizēm, varbūt ne grūti realizējums, tas varbūt nav atbilstošais vārds, bet kā iegūt to pārstāvniecību, ka tas nav vienas vai divu vai trīs personu, teiksim, pausts viedoklis, kur deputāts savā vai deputāts vai pašvaldības darbinieks vai valsts pārvaldes institūcijas darbinieks savā, nu, teiksim, tālākajā pozīcijā balsta, bet ka tas tomēr ir nu, nedaudz plašākas grupas, nu, pausts viedoklis. Tas, man liekas, ir tāds bišķi aspekts, kur ir vērts padomāt. Bet, protams, jo mēs atklātāk strādāsim valsts pārvaldē un pašvaldībās, jo sabiedrība vairāk mums uzticēsies un uzticēsies, ka tas, ko mēs darām, ir viņu interesēs. Paldies! Liels paldies, Zane! Un mums ir arī viens dalībnieks, kas ir ļoti ilgi, nu, salīdzinījoši ilgi strādājis digitālā vidē, kā jūs minējāt, kas mums tagad ir nu, daudz būtiskāku ietekmi ieguvusi, bet ilgi vēl pirms tam, pirms mēs visi pārgājām digitālajā vidē, mana balss ir instruments, kas ir nu, bijis iedzīvotāju viedokļu noskaidrošanas rīks, iedzīvotāja iesnieguma, kolektīvā iesnieguma, iesniegšanas Rīgas Saimā jau daudzus gadus. Vai mums ir vēl kāds mana balss pārstāvis, kas pavisam īsi varētu iezīmēt, kā platformu var izmantot arī pašvaldības? Sveiki, jā. Paldies, ka uzlik man uz spot. Es esmu Didzis un es īsumā varētu mēģināt improvizēt. Labi? Īsi mēs jau ejam uz noslēgumu, bet lūdzu, jā. Pašvaldībās, nu, pirmkārt, visu cieņu un paldies par pašvaldību likuma grozījumu izstrādāšanu, un arī Pilsoniskā alianses vēl pie uzlabojumiem darbojas un tā tālāk. Un mēs tur mēģinām savas ambīcijas paturēt tieši kolektīvo iesniegumu tajā līmenī, lai gan mums arī pa citu varētu būt kaut kas sakāms. Un par tiem kolektīviem iesniegumiem, nu, mēs ar NVO kolēģiem dažiem esam uztaisījuši arī paši, pat savu iniciatīvu atveram pašvaldības, un mūsu pārliecība ir, ka tā tiesībām kolektīviem iesniegumiem ir jābūt plašākai sabiedrībai vairākām sabiedrības grupām. Bet to var smalkāk skatīties jau tiešām man balss pie attiecīgās tas iniciatīvas. Tad vēl mēs kopā ar valsts kancelēju, šobrīd atvērtās pārvaldības partnerības sakarā, veidojot jauno nacionālo rīcības plānu, es tikko jums tur iespamoju to saiti uz jauno platformu, lūdzu ņemiet, lietojiet un dalieties tālāk. Tā ir lieliska lieta arī pašvaldību atvērtības sakarā. Es teiktu tā, divi lielie tādi fiksie punkti, ko es uzreiz varu tā pateikt. Paldies! Liels paldies, un, protams, jums pieredze ir uzkrāta milzīga, un tie instrumenti, ko jūs turpinat izstrādāt un piedāvāt, ir balstīti šajā ļoti lielajā pieredzē. Tā kā paldies par to, un es vēl nolasīšu Ilzes Vītolas no Jelgavas komentāru, kura mums raksta, ka Jelgavas novads jau 10 gadus rīko tikšanās ar iedzīvotājiem,
Sanāksmēs piedalās domas vadība, deputāti un jomu vadītāji. Iedzīvotājiem ir iespēja uzdot jautājumus par jebkuru tēmu. Turklāt šajās sapulcēs piedalās arī pagasta pārvaldes vadītājs, kuram iedzīvotāji uzdod daudz jautājumus. Efektīva un laba pieredze, kā veidot informācijas un viedokļu apmaiņu starp pašvaldību un iedzīvotājiem. Liels paldies par šo piemēru, liels paldies par visiem viedokļiem. Es došu vārdu Dēlnas direktorei Inesei Taudiņai noslēguma vārdiem un arī no savas puses tiešām paldies par interesanto viedokļu apmaiņu. Lūdzu, Inese, vārds tev. Paldies visiem par dalību un tieši kā jau Loli tikko teica par izteiktajiem viedokļiem, komentāriem un informāciju un visu pārējo, tas, protams, mums visiem ir bijis ļoti noderīgi. Tādā ātrajā noslēgumā man gribētos teikt, nu, ko tad tālāk? Mēs te parunājām, kas tālāk būs, un, protams, ka būs. Kā jau arī Rancāna kungs iezīmē, protams, saimā turpināsies, saimā sāksies aktīvāks darbs pie šīta lobēšanas regulējuma izstrādes un visticamāk jau, ka, nu, kā arī Rancāna kungs iezīmē, pēc šī te pirmā lasījuma mēs varēsim redzēt jau precīzāk kādus priekšlikumus izteikt par šo te pašvaldību regulējumu. Un tur tas noteikti, tā teikt, mūsu radarā, ja tā var teikt, būs šis jautājums ļoti nopietni. Bet ko tad vēl? Mēs ļoti labi zinām, ka Providus un Līgas Tfec arī strādā pie šī pašvaldība atklātības standarta. Līga jau mazliet iezīmēja, sekojam informācijai līdzi. Gan jau arī tur mēs, tā teikt, būs ļoti labs materiāls, ko izmantot mums visiem. Un arī Dēlna šajā gadā aktīvi strādā ar pašvaldībām. Mēs strādājam pie tāda pašvaldība atklātības indeksa, kur esam izstrādājuši kritērijus, 37 kritērijus, pēc tad mēs skatāmies, cik tad atklāta ir pavaldība ar informāciju, ko tā publicē savā mājaslapā, tad kur jebkurš iedzīvotājs bez šķēršļiem, bez zvanīšanas 5 reizes saviem paziņām var uzzināt. Tos rezultātus mēs publiskosim, prezentēsim rudenī, oktobrī, novembrī, tad, kad, tā teikt, visi būsim apkopojuši un izanalizējuši. Un, protams, arī tas gatavosim tad konkrētus ieteikumus pašvaldībām, nu kā tad viņiem šos savus atklātību uzlabot un stiprināt. Tā kā es aicinu sekot līdz informācijai, paldies liels visiem par interesi par šīm tēmām un par šiem jautājumiem. Kā jau es sākumā solīju, mēs nosūtīsim arī jums šo te pilno pētījumu, mūsu pētījuma tekstu. Mājaslapā šobrīd ir publicēts tāds īsts kopsavilkums tieši par šo pašvaldību sadaļu. Tā kā paldies vēlreiz par dalību un lai jums veiksmīgs vakara noslēgums un tiekamies jau citos pasākumos.